Tad jau redzēs, kas tur sanāks. tā. Ok. Lalalalalam. Dārgie deģenerāti, novietojiet atskaņošanas ierīces bērnu ausīm nesasniedzamā vietā, iekārtojieties ērtāk un ļaujieties eitanāzijai. Dārgie deģenerāti, novietojiet iekārtojieties ērtāk un ļaujieties eitanāzijai. Dārgie deģenerāti, eitanāzijai. Eitanāzijai. Sveiks, dārgais klausītāji, ar tevi ir podkasts Eitanāzija, kuru kā katru reizi vada Roberts Mārtiņš Anija, un šonedēļ mums ir viesis Liepājas teātra aktieris ar 10, nu jau gan jau 11 gadu pieredzi. 12 gadu pieredzi, 4 reizes nominēts Spēlmaņu nakts balvai dažādās droši vien kategorijās. Nē, jā, jā. Podkasta. Podkasta sarunas pīpētavā. Pīpētavas sarunas, ok. Pīpētavas sarunas, par fuck's sake, Andy! Kolkosts! Gatis Maliks! Mums visiem viņš ļoti pietrūka. Tik ilgi viņš nav bijis, ka es aizmirsu pilnīgi visu status par viņu. Tā, lūk. Bet es esmu atpakaļ. Es nesen paklausījos kaut kādas nostaļģijas māktas vai kas. Es laikam meklēju kaut kādas salīdzinājumus ar iepriekšējām epizodēm, un es uzspiedu to Swedish Tourist Achilles Cutting 21. Epizodu, kur mums viesojās Gatis Maliks pirmoreiz, un tā bija nenormāli smieklīga epizode. Es tiešām smējos vēl šodien. Nu, tā kā, nu, par kaut kādām jokiem, ko es atcerējos. Es ceru, ka šī arī būs tikpat veiksmīga sadarbība. Un tā, bet kā ierasts... Es šodien domāju jau varbūt pat lamāties. Oh! Jā. Tu savā podcastā lamājies? Es varu pateikt sūdīgi, piemēram. Ā, ok. Tas jau ir tā kā edgy ritīgi priekš vairs teātru skatītāju. Damn! Ok. tad mēs neredzēsim, ka tu šo epizodi publicē kaut kur. Nē, nekāda šeit nebūs. Tā kā visiem ir labi zināms, ka man ir mazliet kauns šeit piedalīties un publiski, ka man nevienās nevienam nē. Liels soldies priekš to dzirdēt. Vismaz ir kaut kādas lietas, kas vispār nemainās. Es ienās no blakus istabas un pateicu grauznieki, man tur kaut kāds podcasts jāieraksta, bet es neteicu, kurš. man pa darbu darīšanas. Jā, to es dēlām pateicu. Man tagad brīvēns darbiņš, tagad Pauliņa. Tagad Super, fantastiski. Ok, labi, ir lietas, kuras nemainās, un tas ir tas, kā mēs iesākam epizodu. Gads arī droši vien, kā mūsu klausītājs pats zinās, ka mēs sākam katru epizodu aprunājoties par to, ko mēs darījām pa šo nedēļu, kopš iepriekšējā ieraksta. Jā, tā kā lūdzu, Mārtiņš droši vien kā vienmēr sāk. Es sākšu ar stāstu, ka mēs bijām aizbraukuši ar Robi un Urbānu, un mums jau Kristi izpracināt Kārli Ķilkutu. Izdot pie sievas, tā saka, ja, vai otrādi. Džekiem tas bija ritīgi fan pasākums. Nu tā, ka ritīgi fan. Bet Gats zinās, ar ko es gāju. Es braucu ar abiem bērniem, un viens no tiem ir viena gada vecs. Un uz otru Latvijas galu, un tas ir vesels pasākums, loģistika un plānošana. Un kā jā. Bet pašās kāzās tu bērns atstāji kristājiem? Nē, tur vēl pie brāļu. Nē, mēs tagad izbaudījām to pasākumu arī ar Kristu divatā, tas bija bez bērniem, bet līdz tam nonāka tam pāris stundām brīvajām. Tā plānošana aiz tā visa. Ritīgi prieks, lepnums pie draugiem, kas pracās. Es atvainojos pirms nedēļas, no tevis saņēmu īziņu, ka tu labprāt ar mani apēst kādu bulciņu Liepājā, jo tu brauc pārdot Opeli. Jā. Jauns transporta līdzeklis. Jā, es pārdevu. Nē, nav pārdevām garu Opeli. Tā jau tikai Robis dara, var atļauties pārdot uzreiz jaunu pirku. Pārdot vienu, nopērk divus. ok. Nē. Tā kā tas arī ir jaunums, jā, es esmu ticis pārdevis garu Opeli. Tad rēķiniem, rēķinas samaksāšanai vai vienkārši kaut ko cits? Nē, drošība, ja nu vajadzēs, tā lai ir no kā samaksāt. Tā. Ļoti pragmatiski. Tā kā, ja kādam vajag aizņemties bišķiņu naudu, tad zvanēt Mārtiņam. Droši, mierīgi, jā. Viņam patīk dot. Tu šoferēji arī Robi un Nē. Ok, nē, paldies Dievam. Mašīna pilna. Nē, Ventspils reprezent, mēs katrs ar savu autiņu braucām vienkārši. Pareizi, smalki.
Tā kā, okay. Kādu mūziku tur spēlēja kā tajās kāzās? Kārlis pats dziedāja arī, starp citu. Tu biji DJs Čilku, tu kāzās? Wow! Un tur bija grupa Dziļa Violetes, kas stājās dzīvā. Fantastiski, kas nekaita ar labiem draugiem, jā. Super. Showbiz! Jā, ok, labi. Vēl kaut kas tāds interesants bez kāļa kāzām. Protams, rūkts jaunam pārim, tā tālāk. Apsveicu. Nē, man bija diezgan pārējais viss slikti. Nesalīdzinājumi, ok, labi. Robi! Mārtiņš jau, protams, labāko notikumu nocēla. Es nezinu, ko man tur vēl... Nu, pastāsti no savas puses, no tu jau, tev nebija bērni līdz un tā. Nebija gan. Kopumā bija jautri. Mums bija labi, ka mēs bijām bijuši jau iepirms mēneša, ka mēs bijām sadraudzēšanās pasākumā bijuši jau, tad bija zināmi cilvēki, kas tur atradās, un tad bija par ko parunāt ar vairākiem no viņiem. Tā kā... Parunājām arī ar otru populārāko Latvijas komēdiju podcastu. otro, nevis otro. jā, bija sarunas par podcastiem un tā tālāk bija arī stories Instagramā, kur varēja mūs redzēt, jastrojam. Un tad vēl, nu, kas vēl tāds ievērības cienīgs, es šodien sataisīju beidzot savas durvis mašīnai. Tas bija ļoti ilgs, labo mašīnu. Long time coming. Es laboju mašīnu, bet pats savām rociņām. Mārtiņš arī bišķi palīdzēja pieturēt un paspīdināt gaismu. Tā kā es jūtos šodien ritīgi dušīgi pastrādājis. Jā, šodien tāda draudzības nozīmes epizode. Mēs svinam draudzības, jā. Jā, svinam draudzības šodien. Ok, labi. Tad es tad runāšu nākošo droši vien Gatis savu grandiozo nedēļu pēdējā stāstīs. Jā, prezentēs mums. Viņam vienkārši kā viesam vajadzēs vairāk laika, lai padomātu, es domāju. Es šo nedēļu, protams, ka gāju uz skolu, bija tāds interesants gadījums, ka mēs atnācu uz skolu, mums ir tāds, es jau teicu par to pasniedzēju, kurš ir tajā pieredžu marketingā, un viena kursa biedrina bija pamanījusi Easter egu kādā no ierakstītajām lekcijām, kur tā kā, zin kā, kad tu ieraksti ekrānu, tu redzi arī, ja tu kaut ko ieraksti no savu tā kā brauzera, tu redzi arī bookmarkus visus tā kā rindiņu. Un prasmīgākie cilvēki parasti tā kā nodzēš kaut ko tādu no tiem bookmarkiem, kas varētu būt tādu, kas nav visiem varbūt nav jāzina, ir laiks un vieta. Nu, es tagad ātri iesaistīšu, es džadžoju par jums pēc jūsu bookmarkiem, sorry, es to daru un ļoti smagi es džadžoju. Pat secības, kas, kad es tā screenshotus, es vienmēr nogriežu nost visu, cik es varu nogriezt. Pareizi, same, bro. tieši tā. Bet šīs pasniedzējas, laikam, nebija tam pievērst uzmanību, jo viņam pirmais bookmarks bija BBC, mājaslapa, un otrs bija Noti Makimina vai kaut kā tam līdzīgi, kas ir basically, mēs noskaidrojam, ir sites, kur tā kā ir porno, bet specifically kaut kādi gaming characters, ķipa tur bija Lara Crofta, kaut kādi Sims, ķipa porn, arī kaut kādi anime un tā tālāk. Mēs bijām mazliet nošukējāmies par to. Nu, tāda traumatiska pieredze tagad sēdēt lekcijā. Bet tu vismaz redzi, ka tas ir dzīves cilvēks. Vai protams, ne? Jā. No tā, es tā arī padomāju, bet es neteicu to saviem kursu biedriem. Es, protams, esmu atvērtākā no visiem. Vienmēr. Bet es domāju, ka ir ievērojami palielinājusi ierakstīto lekciju skatīšanās daudzumu, jo viss tagad meklēs kaut kāds Easter eggs no viņa screen recordingiem. Tā. Kas vēl tāds biju paskatīties sārunu, kuru pirms tam man palūdz Latvijas radio, ka viņi grib ar mani pārunāt tur par podkastiem un tā tālāk. Tas bija interesanti. Latvijas radio svinēja podkastu dienu nacionālo starptautisko, un tur bija daudz runas par to, vai podkastiem vajag iet uz video un tā tālāk. Pie kā beigās palika? Viņi vienojās pie kā tad ir? Nu, kā jau, es nezinu, tā kā latviešu vai tā kā radio stilā, nu, ķipa, ka viņiem ir jāpaliek tur tā kā pa vidu, tad viņi tur, nu jā, ir gan plusi, gan mīnus un tā, bet es kaut kā vairāk uzskatu, ka tas ir baigi sarežģīti tajā ziņā, ka katram ir tas savādāks tas stils un katram strādā tas video savādāk un labāk, un tad tur bija par TikTokiem un vēl vis kaut kādi, nu, kroči, tipiskās marketingu sarunas un tā tālāk, kas vienkārši pie nekā beigās nenovada. Katrs īstenībā diezgan, man liekas, ka wing it, manuprāt, un tas strādā.
Un tad otra lieta man paaicināja pēc tam pēc šīs sarunas Kristaps Skutels, kurš ir kursors LV autors, tur runā par tech lietām, tech blogi, tur ir visādi un tā tālāk. Un viņam tad ir podcasts, ko kursors tev neraksta. Arī par visādām techī lietām, tad mēs parunājām par podcastu veidošanu. Tā bija ļoti interesanti. Bet izklausās pēc Latvijas propagandas bišķiņ, kad tu tā stāsti. Mm-hmm. Vai ne? Jā, tas man arī bija mazliet dramatisks moments Twitterī, ka man uzbruka, nu nevis uzbruka, bet Latgaļa nebija apmierināta ar manu viedokli. Tur bija tāda lieta. Bet, nu, tā, man katram tā cīņa ir sava, un tas ir jādara un jācīnās. Ok, Gati, stāsti tu par savu nedēļu. Ne. Vai par savu kopš pēdējās reizes, kad mēs ierakstījām kopā epizodu. Pastāsti par savu cīņu. Jā. Pastāsti mums par savu cīņu. Manu, es jūs abrīnoju par to, ka jūs atceraties tās lietas. Manas nedēļas saiet viena otrā, un es baigi tā kā... Redzīt! Tagad cilvēks sapratīs, cik grūti ir atbildēt uz to jautājumu. Nereāli, jā. Ir fucking grūti. Nu, neko, es biju aizgājis Liepāja tādu lietu kā Liepājas mākslas fórums, un tad es biju aizgājis uz izrādi, kas notika Metalurga teritorijā bijušajā, kas ir tikpat liela, cik Vecpilsēta, visa Liepājas Vecpilsēta. Mums ir Vecpilsēta, es nezinu, jums Ventspili ir Vecpilsēta droši vien, ka ir... Jā, jā. Divas. Bet tā sakot, Liepājas Vecpilsēta ir tikai īsts, nu, kaut kāds izmērs. Un tur bija laikmetīgās dejas izrāde, pa kuru mēs varējām izstaigāt visu Metalurgu, un tur bija ritīgi Azovstaļa vaibi, tā kā milzīga angāra, un viss bija, tas bija ļoti interesanti un ļoti skaisti. Tad mans dēls dabūja Koksaki vīrusu. Jā, tieši tā to sauc. Metalurgā vai? Nē, kaut kur viņš ir noķēris. Koksaki, tāds kaut kāds Japāņu vīrusu izlasās. Un tas nav forši, jo tagad, ne, tas ir forši, jo es varu sēdēt mājās ar dēlu un izbaudīt, kā ir būt pilnu laika tētim atkal, tā, bet nekas tāds, nē, tas laikam heitinājā jāpatā, labi, tas viss, okay. Jā, paldies. Ok, sarunāts. Vēl viens liels notikums, kas notika, kopš pēdējā ieraksta bija vēlēšanas, Saeimas vēlēšanas 1. Oktobrī, Tas arī bija interesanti. Es braucu ar saviem vecākiem uz vēlēšanu iecirknī Anglijā, Bretfordā, 4 stundas tur, 4 atpakaļ, bet pildījām savu pilsoņu pienākumu līdz ar 59% citiem balstiesīgajiem latviešiem. Ne latviešiem, bet Latvijas pilsoņiem, kas tagad drīkst vēlēt. Bet jā, tad mēs arī sekojām pēc tam vairāki no šīs... No šīs grupiņas cilvēki. Tvītu workshopā. Jā, mums bija eitanāzijas viestams čats. Un kāds bija mērķis workshopiņam? Tvītu workshops. Workshopu galvenie mērķi bija celt. Iekļūt televīzijā. Yeah. Iekļūt televīzijā, jā, protams, raisot awareness par demokrātiskiem procesiem un tā tālāk. Bet jā, mēs gribējām, lai Toms Brits nolas mūsu, kādu no mūsu tweetiem LTV, un vienu arī nolasīt, tas bija Gata Malta. Pašā finālā, tas bija tā kā foto finišā vienkārši. Jā, encore. Šautāds Tomam Britsim. Tieši tā, viņš pataupīja pašu labāko uz pašām beigām. Jā, Daluk, patiesībā jau tas bija ļoti sveitīgi, jo jūs nedrīkstājiet iet gulēt, jūs līdz nenolas. Jā. Drosmīgi ilgi šogad skaitīja vēlēšanu rezultātus, ne? Zini kā, ar to tvītu, ko Toms Brits nolasīja, bija gandrīz tā kā ar vienas partijas vēlēšanu rezultātiem. Tā kā būs, nebūs, bet mums tomēr bija. Jā. Salīdzinot ar vienu citu partiju, kurai nebija. Anna, ja izstāstīja, kā viņa nobalsoja. Gati, Robi, kā jūs balsojāt, kur jūs, kāds bija jūs ceļš? Fiziski, kurā lokācijā es balsoju Ventspils kultūras namā otrajā stāvā. Tev nekas neaizšķērsoja ceļu. Jā, pastāsti vispār to procesu. Tu gāji, kas notika? Nu, divas durvis pirmkārtam, lai tiktu iekšā. Ranger var saplīstušās durvis. Daudzi apstājās, droši vien pie otrajām. Ranger var saplīstušās durvis, tad skait trīs, bet tagad jau viņš ir sataisīts. Uzgāja augšā un pārbaudīja divās vietās dokumentus. Tā, ka pie ieejas durvīm un tad vēl pie galdiņa pārbaudīja. Tad man iedeva parakstīties ar to stulbo lineālu, jo man ir vertikāls paraksts un es nevaru tajā horizontālajā līnijā parakstīties. Un tad paraksts izskatījās, nu, es nezinu, ko viņš dod. Nevien, man liekas, nepārsteidz, ka tev ir vertikāls paraksts. Nevienu. Tā, ka, nu... Es pirmo reizi dzirdu vispār tādu. Bet tagad tu saproti, ka tas nav pārsteidzoši, ka Robertam tāds ir, vai ne? Bet man liekas, ka man arī ir vertikāls. Mīklās, nu. Jā.
Jā, Roberts Vatsons. Viens respektīvi, viņai to lineāli vajadzēja pagriezt pa 90 grādiem, lai es varētu parakstīt. Okay, bet, Robi, tad kad tev iedod līgumu parakstīt, tu viņu tā kā tajā, no portreta versijas pagriezt otrādi, lai parakstīt? Zainamu. Nē, vienkārši viņš ir tāds uz augšu. Tāds. Man arī okay. tā ir, jā. Okay. Tad es nevaru kā. Tagad es zinu vismaz, kā tas saucas. Tad es palūdzu, lai man iedod konvertu. Pat cik es esmu dabai draudzīgs, nepaņēmu nevienu no sarakstiem. Mm. Lai nebūtu papīrs liek jātērē un iemet konvertu iekšā kastītē. Malacis. Es ceru, ka tā kā visi tur zināja, ka ķip tos tukšos arī tā kā vaigli. Nevis ne, ākal tukšais nāku izmērts. Vai arī tur, ai, kādam laikam izbirusi ķipa no to. Ieliksim, ko mēs gribam iekšā. Tāds, nu, tas nav aizlīmē. Nu, ka tu vari ielikt tukšu konvertu, bet cik, nu, kurā brīdī viņš skaitās tukšu un kurā brīdī viņš jau, tā kā, ja tu ieliec, teiksim, pus G, tas ir tukšu konverts joprojām? Vai bišķiņ kaut kādas grūzes saslāpina no grīzes? Tā ir pilns. Nu, jā, tu esi optimists vai pesimists. Jā. Tas varētu pat iespējams tik skaitīts kā kaut kāds bojāts konverts. Jā, es arī. Bet galvenais, ka čipa, viņi jau neskaita tos konverts, viņi jau skaita tās balas. Nu, labi, ieliec ar savu DNS kaut kādas piecas matas. Tad, ja tu vari sabojāt tikai to pašu to lapiņu, nevis aploksni, ne? Aploksni arī var sabojāt, saplēst aploksnes arī neskaitījām. Oh, wow. Es vēlos pieminēt faktu, ko es nevaru apspriest, bet kaut kur lasīju, ka šogad ir divreiz vairāk cilvēku ar tukšām aplokstēm nobalsojuši. Jā. Paldies, eitanāzija. Jūs esat četri. Vienpersoniski. Vienpersoniski. Par daudz ko citu mēs arī esam atbildīgi, bet Gat, pastāst par savu vēlēšanu pieredzi, kā tu vēlēji, kā tev gāja, cik durvis bija? Mēs izgājām ārā no mājas, kopīgā ģimenes pastaigā, es, draudzene un dēls. Mēs izgājām cauri kurpju veikalam, kurā neko nenopirkām. Tad dēls sāka taisīt tā kā trobeli. Viņš piebļāva visu to vēlēšanu iecirknī, bet mēs jau, paldies Dievam, bijām izlēmuši, tāpēc nebija tā kā ātrāk jānobalso, lai mēs varētu tikt ārā vienkārši netraucēt pārējiem domāt. Un mēs nobalsojām Liepājas universitātē. Liepājas universitāte, tā kā Ventspilī rauta. Un tas bija īss un ātrs process, un mēs bijām ārā, gājām mājās. Es varu jautāt, jūs kāds bērni ņemāt līdzi to būcinīti? Jā. Tā drīkstēja, ja? Nu, man liekas, ka viņi tur skatās pēc izmēriem, ja viņš ir zem metra, tad vēl var. Bet vai viņi ir pārliecināti, ka viņš tomēr neiespaido tavu balsi? Nu, jā, viņš iespaido visus pārējos iedzirdni, kā es paskatos, nē, tomēr par nākotni. Tā kā un... Īstenībā varētu šitā aģitēt, jā, progresīvai varēja ķips, ritīgi, lai viss, tā kā viņi vēlētāji ņem līdz bērnus kaut kādas. Viņi varēja kaut kādas brīvdabas tos mežā sataisīt tos iecirkņus, tā kā, nu, lai mēs esam zaļie un uzreiz. Jā, arī. Starp citu, jā, šito mēs varam, nu, šito vispār var attīstīt, tā kā, kura partija taisīt savus iecirkņus kurā vietā. Nu, Nacionāla apvienība brīvdabas muzejā uztais iecirkni. Jā. Stabilitātē Latgalē. Tikai. Abrenē. Šlesnerslai jaunveikalos. Mēs uz aiz viņiem kaut kur. Jā, aiz. Pie pakamā, starp pakamātu. Un lielāk. Vēl var veikalā butterfly vēlēt. Cik es noprotu, ZZS slimnīcās un pansionātos. Nē, nu, Aivaram jau ir, kur izvēlēties. Mums tomēr ir koncerts zāle, mums ir vīzijums, mums ir, nu, viss kaut kas mums ir. Cietums. Viss mums nav. Ir tikai no cilvēku. Cietums nav. Mums nav. Tos mēs sūtam uz pilsētām. Nu, tā kā, bet, jā, tā kā tālāk no mums. Jums ir laikam, jā, cietums Liepājās. Tas ir tomēr, jā, tas ir zīmīgi, jā, ka ir pilsētas, kurās, kā Ventspils, kurā nav cietums, un tas daudz ko pasaka pa pilsētu. Mēs tomēr. Mums nav vajadzības cietums. Mums būs jauns cietums. Nu jūs, nu jā, tas karošs, laikam. Tad mums, kā, ir, mums jau ir divi, mums būs trešais. Un problēma ir mums, jā, nevis jums. Mums ir okay, droši, Mārtiņ, visi ļaunie cietumos.
Mārtiņ, kā kāds bija tās vēlēšanas? Es, cik bērnu līdzi? Es iepriecināšu gads, un es pateikšu to vēlreiz skaļi. Es biju uz Ventspils augstskolā, es gaisu nobalsot, nevis universitāti. tur bija dzīvā rinda kaut kādos 4 vai 5 vai 6 pēcpusdienā. Jā, 28 cilvēki. Rindā? Jā, es stāvēju. Jā, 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 jā. Es pat aizno iepēri iekšā, vispār nebija jāgaida. Mums bija rinda. Bija. Tu esi, ka to Range Rover piebrauc. Pašķīrās, no, bet tie pats neredz, bet cilvēki pašķīrās tevi ieraudu. Jā. bija interesants brīdis, ka es stāvu rindā, jo puse ir izstāvēta, ieviļās tāds Ventspils tēls Semo. Tā ļoti skaļi okay. paziņo, ka viņš ir ieradies. Nu, Semo tā dara. Tad viņš pateica, ka viņš uzpīpēs, kamēr mēs izstāvēs, tad viņš nāks iekšā. viņš aizgāja. Tas bija tā, tā autentiskāka pieredze bija. Jā, es nodevu savu balstiņu, atvadījos un pienākums izpildīts. Super. Nice. Ok. Demokrātija tik nosināta. Nu, nu. Protams, protams. Kā rezultāti kopumā un kādas atskaņas domas? Man ietika Es vienkārši šodien skatos, ka Nacionāla apvienība ir ļoti priecīga, ka viņi tika iekšā un tur nebija šaubu, ka viņi tiks iekšā, bet viņiem ir jābeidz tipa, šodien tā kā pēdējās divas dienas tā kā visdārzinīgākie teiki notiek šobrīd. Viņi cenšas visu tā kā baigi uz emocijām ļoti daudz tvītot šobrīd. Tas ir traki. bet es īstenībā Nacionālā sapnes tā kā paredzēju arī, ka tas būs, bet man liekas, nu, nu ja tagad nenāk krievi, tad kur tad vēl viņi sagaidīs? Viņiem tie 10% ir tā kā stipri pa maz, viņiem bija jābūt vismaz 20%. Tāpēc tiek meklēts cits kopējais ienaidnieks. Ja Krievi visi ir tas ienaidnieks, tad tagad progresīvi ienāk. Nu. Nē, Gatim bija labs teiks arī par to. Viņš teica, ka kāda tev jēga, tu jau nevar apkarot to savu ienaidnieku, jo viņiem nebūs vairāk soulbox, uz kur stāvēt. Viņi nevar, tā kā, saprot, viņi nevar reāli neko darīt. jā, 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 exactly. Viņi nevar neko darīt, lai tie krievi nenāk, jūs rādāk, viņi vairs nevarēs teikt, ka krievi nāk. Bet, ja tā ļoti primitīva balds, melns, rezultāti ir apmierinoši, jā, nē? Man jā, apmierinoši, nu tā kā apmierinoši. Nu, Vai būtu daudz sliktāk? Jā, tieši tā vienmēr, jā. Es neesmu pārstājīt, es jau arī teicu, nu, tipa, nu, es zināju, ka būs, nu, tipa, sūdīgi no tās puses, ka, tipa, ir ļoti... pavilkušies uz visiem šitiem šlesariem, huļesariem, un tas te Rosļiko bandīts. Nu, tas ir crazy, jā, ka ķip. Bet salīdzinot ar pagājušo sasaukumu, kur bija KPV jāņem valdībā iekšā, man liekas, ir... Ir jāpriecājās jā, par tiem, kas izšķīda tās balses, kas palika zem piestu tik daudz sādu brīnumi, ka... Es. Jā. Demokrātija. Jā. Protams, protams. Gati, kā tu jūties? Man liekas... Tā kā te notiek kaut kāda, kaut kas notiek kaut kas slikts, kāds augstāks spēks ietekmē man, tā kā man visu laiku viss raustās, un es visu laiku kaut ko palaižu garām, es dzirdu Rosļikovus un tad KPV, bet par ko tieši uz simtāk? Kā tu jūties par vēlēšanu rezultātiem? Jā, jā. Nu, varēja būt sliktāk droši vien, kā vienmēr. Tieši tāpat kā Rams teica, jā. Man notika traki, bet man patika, kas tur bija tāls linkaits, bija ietvītojies apmēram, ka no kuras tur no pagājušās saimes iekšā tikuši tie, visi tie briesmoņi, un Diģis Šmits viņam atbildēja, jā, un no jūsējiem neviens, tā kā, nu. Jā, tas bija heavy. Tas bija ļoti labi, jā. Konservatīviem bija rītīgs raši, jo ķipši tas bija divstāk. Viņiem bija nu, īstenībā tā ir iespējams pat, nu, kļais nemai lielākā izgāšanās, bet, nu, top nu, jā, 3 protams, noteikti. Protams. Sapcīt, jā, es nezinu, man ir tas mazliet pārsteidz, jo man likās, ka, nu, ka 5% jau viņi dabūs. Jā, man arī kaut kā, bet, nu, es saku, es daudz vairāk priecātos, ja tipa kaut kāda LPV vēlētāja aiziet pie konservatīvajiem, bet, nu, tā kā es jau esmu teikusi, ka tiem cilvēkiem īsti nav izpratnes par to, kas ir politiskais spektrs, nu, tipa, Un tādas lietas, ka tur bija, nu, varēja cerēt un savu cerību iebās dirsā, principā, ar to. Nu, tāpēc man liekas, ka tā kā konservatīvie, tad ir straight up konservatīvie, nevis tur ķipa kaut kādi kristīgi evaņģēlisti, tur vēl kaut kādi tā kā murgi un tā tālāk, jā, tas ir... Nē, nu, viņa jau iepriekšējā saimā jau viņa ieairēja kā reliģiozā partija, kas bija pret tā kā, nu... partnerattiecību likumu un vispārēju, un tad viņi kaut kur nomainījās, un viņi vienkārši pazaudēja savu to bāzes vēlētāju, kas viņus ievēlēja, man liekas. Viņi palika normāli un palika visus tos briesmuņus par viņiem balsoja.
Tāpēc, ka, zini kā, Robiķi, viņi, tāpēc, ka tu nevari vienlaicīgi tā kā runāt par tiesiskumu un reliģiju, jo mēs dzīvojam sekulārā valstī. Nu, ķip, tu nevari tā kā, vienlaicīgi tā kā teikt, ka jā, ir tā kā jāiet pēc nu, tā kā tiesiskuma ceļš un tad runāt kaut ko par dievu tā kā gribu. Nu, es nezinu, vai es pareizi izsakos, bet tās ir diezgan dažādas lietas, ķip, tu, Tāpēc viņi tā kā varbūt izvēlējās slēgties labāk uz vienu. Nu, es tādu filozofiju neesmu mācījies tiesību kontekstā, es nemācēšu nevajadz. Komentēt. okay, vismaz kas... nāk ar zirgu jāt un polo spēlēt. Jā, tas gan. Vismaz kaut ko jums tie ģimnāzijā iemācīja. Bet vēl viena lieta, kas bija pēc vēlēšanām, bija ķipas Twitter space viens interesants. Es rēti pievienojos tādos, bet es redzēju, ka Artus Kaimiņš runā. Un viņa tāds, ok, interesanti, ko tad šis tagad teiks? un tur bija tas formāts, it kā bija nenopietni par nopietno, tā kā kādas sievietes pēc vēlēšanām. Ne? Tur nav dažādi... tāds podcasts ar tādu nosaukumu? Varētu būt, es nezinu, bet tur tiem cilvēkiem nebija nekāda sakara podkastiem, cik es zinu. Un es iegāju tieši brīdī, kad Artus sāka Tomam Lūsim stāstīt par to, ka ja tagad mums visiem ir jāiet un jāpalīdz viņam sūdzēties valsts drošības dienestā par galdu Aubzemu, par Aldu Gobzemu. Tur tikai sieviešu tolties viens pats nevar aiziet? To izdarīt. Nu, exactly, un tas ir tas, ko es tā kā gribētu viņam personīgi pajautāt, jo es nevarēju kaut kā nesaņemties, neiespraukties tajā sarunā tajā brīdī, ka viņš tieši runāja par to, jo man tā, mans tas doma gājiens ir tāds, ka es, man nepatīk, jā, ka ķipa ļoti daudz partijas šajā pirmsvēlēšana ciklā vienkārši centās tā kā ignorēt gan LPV, gan Aldi Gobzem, visu tās margināļu partijas, viņi teica, ai, tipa, ja sūdu neaiztiek, tad viņš nesmird. Un tas, man liekas, piemēram, aparam ļoti daudz, ko izmaksāja. nu, ķipa, ka viņi izpēr tā kā, ai, nu, tas sūds, viņš jau netiks, tur ķipa nepievērš uzmanību, viņi tur muļtības runā. Mums gudro balss vajag apmēram. Un tad, ķipa, Un arī Artusa Kaimiņa tā kā atbildība ir ne tikai tas, ka viņš tur viņus ievilk, un to viņš arī atzīst, un viņš saka, ka jā, ķipa, es esmu atbildīgs par to, ka tur bija Ramončiks, un, ķipa, un ka tur it kā esot bijis viņam sava veida naivums uz tiem cilvēkiem, un viņš neesot varējis tā kā iztēloties, ka viņi tādi būs, un ko... Kāpēc ko, par okay, lohu nevar nosaukt tik grūti? Nu, exactly, jā, un, ķipa, naivums. Benefit of a doubt, es teiktu, jā, ka tas ir ķipa naivums. Ka varbūt tev liekas ļoti šarmanta Ramona vai Aldis Gobzems drošajamāk apvārtot vai whatever, bet tas, ko es ķipa tā kā gribēju pajautāt, ir tas, ka tā kā, ko tu tagad no mums gribi, lai mēs daram? Tu varēji laicīgi pateikt, pirms sākās visas priekšvēlēšana aģitācijas, ka tu nekandidēsi un vienkārši iet pie tiem cilvēkiem, kuri agrāk par tevi vēlēja un nenogurstot stāstīt par to, kas ir Šlesers, kas ir Aldis Gobzems, kas ir visi tie pārējie. Tas bija tavs darbs. Tu to varēji darīt. Bet es nezinu, varbūt viņam līgalī bija bail, vai vienkārši ķipa tā kā slinkums, vai kas, nu ķipa, tas man ļoti viņš interesē. Neizskatās Kāpēc viņš negāja kā whistleblower? viņš varēja paņemt whistleblower lomu un darīt to, ķipa, tā kā. Ko tev ir ko zaudēt vēl? Nu, tā kā, es nezinu. Kāds no jums ir? Zin, kā Anī teātri ir. Lomas neņem, lomas tev iedod. nu, laikam, jā. Bet tas, bet viņas arī neizcīna, Gati. Viņas arī nevar izcīnīt kaut kā no, uz ceļiem, jā. Vai ne. Nezinu, kā jūs tur cīnīties par viņu. ar līdzšinējo darbu to ir dabūt lomas parasti tā. Bet, nu, tā kā, es ritīgi nesu, nu, tipa, man ritīgi besī no viņa puses tagad tur, tipa, davai, ejiet tur tagad sūdzēties un vēl kaut ko. Bekļa sūdzēs, ko tad mēs varam izdarīt? Mēs jau teicām, mēs rēcām un tā tālāk, bet, nu, bļa, ko? Nu, aicinam kartus ciemos un parunājam un, šo. Jā, un tāpēc man radās ideja, un es arī viņam rakstīju Twitterī, ka, hei, tipa, nu, uzdevu šo jautājumu, un varbūt mēs varam šo sarunu izvērst tālāk, nenopietno sarunu podkāstā eitanāziju. Kurš ir aktieriem draudzīgs? Ja, tieši tā, un mēs piedāvāsim šo epizodu kā piemēru, bet, jā, es nezinu, klausītāji, jūs gribat arī dzirdēt, vai jums arī ir jautājumi. Viņš atbildēja? Nē, tur jau tā lieta, un tāpēc es tagad saukšu mūsu klausītājus palīdzēt. Tātad es ielikšu linku zem epizodes uz tvītu, kuras viņam uzdod šo jautājumu. Un ja jūs saliksiet ļoti daudz laikus viņam, ierakstīsiet komentārus bez jēlībām, vienkārši reāli. Hei, jā, bez rupībām. Mēs gribētu, jā, tieši tā. Čau, mēs gribētu dzirdēt šo sarunu. Un nezinu, Max share, Max retweet un tā tālāk. Un redzēsim, kas nebūs tā, būs. Ka mēs tā ar to sitīsim. Mēs tāpat kā Gati paaicināsim, paprasīsim, kad viņu eitanāzijas nedēļa bija.
Jā. Tas nebūs tā, ka mēs... Tieši tā. Jo mēs nevaram arī tā kā, nu, jā, nevis atļauties, bet tas ir stulps saturs, tur čipu sēdēt un tur piļīt. Distis. Nu, kā es nezinu, kam ir tāda formāta, jā. Nu, kā ar tas pats darīja savu laiku suņa būdā gan, jā. Tālāk, es nezinu, ja jums tas liekas interesanti, tad lūdzu palīdzēt mums viņu dabūt. Jo es negribu vienkārši ķipa rakstīt, hei, mēs tur esam no kaut kāda podcasta, uz to ļoti viegli atbildēt, nē. Manuprāt. Uzraksti viņam oficiālu e-pastu uz Saimu, viņam būs jāatbild. Tas gan. Jā, īstenībā, jā. Kurš paliek? Viņam droši mēneša laikā jāatbild, un mēneša laikā viņš reiz tas nebūs. Gan. Jā, tas gan. Mārtiņ, ko tu sāki jādod? Es domāju par to, kuras skaitās oficiāli vēstuli, uz cik oficiāli viņiem jāatbild ir. Ar e-parakstu. Nu, nē, Saimas deputātam uz visiem e-pastiem jāatbild, jeb. Jo. Nu, tā kā no... Nu, tas paldies, tāpēc, saņēmām, pirmdien atbildēsim. Ir viņiem tur kaut kāds laikam noteikums. Tas ir šajā te darba aprakstā rakstīts. Nē, nu, zinot eitanāziju, nu, es tā kā nu, laikam droši vien neatteiktos, lai nekļūtu tā kā, nekļūtu par drogām. Vai nē? Vai paldies, par attīstībai par... Ak, Dievs, jā. Roberts, no 1 līdz 10, cik ļoti tev ir uzlabojusies, nezinu, potenci kopš apārneitika vēlētās? Trešo sutku krāns ir ciets. Asins neizplūst. Nē, nu, viss ir tā, kā tam jābūt. Nu, nosacīt. Bet tā, vai tu vēl meklēsi taisnību vairogas lietā, vai tur būs viss cauri? To jau arī visdrīzāk, ka viss beigsies. Nu, ja mēs kādreiz uzzināsim, kas tur īsti ir noticis, tad tas varēs notikt tagad, kad esošā partija vairs nebūs pieteikšanas un vietā nāks pilnīgi jauns kaut kas, un kam, nu, tā kā iespējams būs kaut kāda mazāka interesi tur kaut ko slēpt, varbūt. Bet visdrīzāk jau tas viss tiks vienkārši paslaucīt zem tepiķi, kā vienmēr. Kā bet tad tu neplānoju tā kā... Iet komandā ar Ingu Spriņģi un veikt kaut kādu tālāk investigative journalism par šo visu? Nu, pagaidām man no viņas nav saņemts nekādas piedāvājumas konkrēts vēl. Okay, es gaidu. Tu tikai uz piedāvājumiem atbildi, ok? Labi. Jā. Skaidrs. Nu, labi, ko mēs tu varētu ņemt tālāk? Tā kā vēlēšanas bija ļoti smagais un garais topiks, tad mēs, ko mēs darām katru nedēļu? Es jums gribu pajautāt. Ko var darīt? Šī ir 112. epizode. Ko var sākt darīt no 12 gadu vecuma? Vēlēt? Nevar vēl. Varbūt skolas vēlēšanās kaut kādās. Ja es nekļūdos, tad var kļūt par metas klientu, un tad tu esi pasaules pilsonis. Man liekas, ka no 12 okay. gadiem tu var kļūt par Facebook, Instagram un citiem lietotājiem, ja es nemaldos. Un tas jau to pavar... Man liekas, ka 13. Tā, Facebook requires everyone to be at least 13 years old. Tad nākošanā daļa, jo atgriežamies pie šīs sarunas. Paldies. Ko jūs, prāt, vēl var sākt darīt, ka tev ir 12 gadi? Ar velosipēdu tiesības varēja būt no 12 gadu. Jā, varētu būt, jā. Tas, ja nemaldos, dievs. Rollers diez vai? Nē, rollers ir tas pats velosipēds, man liekas, ka jā, var. Man liekas, kā ir. Vai 14 būt. Vajag vēl 14, liekas, nē. Ar velosipēdu var no 12, man liekas, jau būt, bet rolleri... 12 gados var būt velotiesības. Iespējams. Varbūt arī nē. Kas nozīmē, ja tev ir rolleris, tu vienkārši ar velosipēdu tiesībām drīkst braukt rolleri? Man gan liekas, ka nē. Tomēr rolleris ir motorizēts transporta līdzeklis. Tas, kā tie rolleristi uzvedās, es nedotu viņiem vairāk par 10 gadiem lielākoties. BMW vadītāji arī lielākoties, bet... Nu labi, tur tiem ir vismaz 18. O, nē, 14 gadi, 14 gadi ir mopēdam. Okay. Tā, lūk, mazais research. Aiznākamā nedēļa. Pārzināsim par to. Plāns. Ko vēl var darīt 12 gadu vecumā? Ko nu, 12 gados var sākt mēģināt iestāstīt pārdevēju, ka tu dokumentus vienkārši mājās aizmirs, ka tev ir 18. Vēl slūzums būs nākošu nedēļu. Vispār jā, 12 gadnieki jau izskatās vecāk. Filmas iespējams ir tas jau tas PG ratings, cits kaut kāds no 12 gadiem. Bet tur, man liekas, arī PG-13 ir nepārsvarā. Jā. 13 ir tas riktīgais slieksnis, ka tu ļoti daudz ko ir sākt darīt. Varbūt 12 tu ir sākt feikot šīs lietas. Pats kā mākslinieks pastāst par tiem soļiem, ko tu zini, kuros ko var rādīt, kur ko nevar. Es jau esmu mākslinieks, es jau nerādu. Nu, to jau producenti tur un blablabla, es jau neko. Vai tu runā par manu raidījumu LTV1? Nē, es domāju. Jā, to var nopagot. To mēs vispār jāpastāst par savu projektu. To var skatīties 12 gados, ne? Cik gadīgi? 12 gados jau, man liekas, ir par vēlu. Nu, bet kas tur ir? Kas ir jūsu auditorija?
Es ar, tā ir auditorija, kas mostas desmitos sestdienā un cep pankūkas vecāki un bērni sēž pie televizora, kamēr vecāki cep pankūkas. Tas ir late night shows no rīta. Mēs runājam par raidījumu īkšķi tīkšķi, vai ne? Jā. Bet viņš jau ir kuriem ir bērni. Jā, bet tas ir off topics. Mēs runājam par 12-gadniekiem, ko darīt. Tas raidījums 12-gadniekiem jau ir pārāk vēlu, man liekas. Tas jau... Bet tas ir labs punkts, ko pacelt, jā, 12-gadīgi nevar skatīties gatu malku raidījumu, vai jebkādu citu gatu malku mākslu baudīt. Jā, ir dažas izrādes, man nevar. Uz izrādēm iet 12-gadīgi? Jā, bet es gribētu, lai viņi neiet pārāk. Klases ekskursijās, vai ne? Skolasoma ir lamvārds teātros. Ir tā skolasomas programma, kur valsts dod naudu vienkārši cīčiem, tā kā līdzmaksājumu, lai viņi varētu tikt uz teātri. Un, kad tev pasaka, ka būs skolasomas izrāde, tad tu zini, ka tu būs vājprāta zālē parasti. Nu, neparasti, bieži vien. Viņi čiponu sēd, jā? Vai kas ir? Nē, nu, mums tomēr ir īsti teātris, nevis jūrasvārti, tur ir viņus pieskata skolotāji un tā, bet vienkārši tā atmosfēra ir tāda, ka, nu, tur kaut kas briest, tur var kāds pateikt kaut ko un kāds var nobļauties un kāds var sākt kaut ko. Nu, atsakot, ir tādi viegli nemieri sajūta zālē parasti. Un ja tā ir tāda klasiska bērna izrāde, tad ir tāda rokoncerta sajūta, jo viņi ir ļoti, tā kā, ļoti vienkārši reaģē. Un, ja tu, teiksim, tā ir tāda klasiska bērna izrāde, tad, teiksim, 8-gadniekiem vai 9-gadniekiem un kas sevī, tā kā, liek iesaistīt publiku un tu viņam kaut ko pajautāt, tur vienkārši ir tāda sajūta, kā tur mjūzu uzstātos un pilns stadions. Viņam saka, kurš ir ļaunais, un viņi visi tas ir ļaunais, un skudriņas pa muguru, jēj. Tas ir forši, jā, ok. Nu, labi, tad atgriezīsimies nākošu nedēļu un runāsim par 13-gadniekiem. Es ātri pajautāšu, ir baigies pauvars, ka tev ir tas 300 bars, kas tev klāsts? Jā, tā ir laba sajūta. Tīci man, tā ir laba sajūta. Jums arī droši vien ir, bet vienkārši epizode iznāk un tu jau nejūti to smaidus un to sajūsmu, kas nāk no publikas, bet tas varētu būt līdzīgi. Mēs to 150 cilvēkus jūtam un redzam. Bet no 12 gadiem es domāju, ka daļa pusaudžu varētu kļūt par tēviem vai mātēm varbūt. Ak, Dievs. Ir valsts, kur tā arī ir, jā. Ok, labi. Tad vēl viens segments, kurš katru nedēļu atkārtojas, ir heitanāzija. Jauns segments, kur mēs izsakām vienu lietu, kas mums ļoti, kur mēs ienīstam šonadēļ. Pārējie to nenosoda. Tu nostāsti savu heitu, nopūt gaisu un mēs dodamies tālāk. Kurš ir sagatavojis kaut ko heitot šonadēļ? Es ar piemēru. Es ar piemēru vadīšu. Es izdzēs bīrīlu aplikāciju, lai viņi ir dirst. Es divas reizes biju iepastojis ritīgi naiz brīdī, ritīgi forša bildu, un viņi tur kaut kur beigās lādējoties pazūda. Tur aplikācijas būtība balstīt uz to, ka viņi iemūžina mirkli, un tad nevar to izdarīt, tad saka dik. Tad, kad viņi sakārtos, es tev uzaicināšu apakaļ. Ok, sarunāts, paldies. Un Nelis grib ātri noheitot visus tos family bloggerus un Instagram kontus, kas rāda, ka ceļošana ar bērniem ir easy un fun. Ejiet tirst un ejiet jūs. Paldies. Paldies, Mārtiņ. Braukt uz Latgali nav ceļot. Paldies, Gati. Arī fakti. Ok, nākošais, kurš ir gatavs heitot. Gati, tev bija kaut kas sagatavots? Jā, man nepatīk, ka mazlietotām 8 gadus vecu mašīnām lampiņas nomaiņa maksā 300 eiro. Tas nav ok. Tā kā manam veciem Volvo to var izdarīt pa 3 eiro, un tagad tie 300 eiro, tā kā nevar būt, ka 100 reizes dārgāk tas ir jādara. Tā nevajadzētu būt vienkārši. Vai tu mēģināji gat pats mainīt? Es negribu, lai tas ir 3000 eiro, ne tāpēc es nemēģināju pats mainīt, nē. Ja vēl lādāk būs pa 300 to izdarīt. Tu var atbraukt vienkārši pie Mārtiņu sētu kādreiz, un mēs gājām, ka trijiem saštukosim. Es nešaubos, jā, ko izdarīt. Nē, es aizbraucu nomainīt to lampiņu. Pat lampiņa maksā 65 eiro. Kas ir lampiņa 65 eiro? Kurš to nevar atļauties? Viss to var atļauties. Tas ir pat pamaz, es teiktu. Jā, jā. Bet tad ir tāds Priesāk bloks, kas to, ir. Jā, kas to lampiņu palaiž, ir vēl tāds bloks. Un tas maksā kaut kā 200 eiro. Nu, plus vēl darbs, protams, lai to bloku tur nomainītu un tā. Un, jā, un tad to bloku ieliek, un viņš tā kā strādā, tā kā nestrādā īsti. Un tad tu aizbrauc uz skati, un tad ir tā vieta, kur tu stāvi, nu, tā kā tā, pirms tās durvis atverās. Un tur pirms tevis rindā vēl kāds ir,
Un tu jau tad jau tev ir pātināts sirds darbība, un tu jau bišķiņ uztraucies, kā vienmēr. Un tu redzi, ka tie džeki, kas tās tā mašīnas ir čakarē, ka viņš skatās, nu, strādā citu mašīnu, bet viņš pastāsta tavu mašīnu un pasaka kaut ko blakus džekam. Tā nav laba sajūta. Tu zini, ka kaut kas nav kā vajag. Pēc 15 minūtēm tev vienkārši tu saka, nu, tad nu, salabo tās priekšējās gaismas. Tas ir pēc tam, kad bloks jau ir nomainīts. Tā man gāja. Bet tagad viss kārtībā. Tagad ok, paldies tev. Robert, tev ir kaut kas, ko tu ienīsi šodien? Es esmu diezgan mierīgs bijis šo nedēļu. Man nekas nav... Brīnums, biju... brīnumājums. Jā, atpūties, izgulējies cilvēks, jūs paskatās, saustariņš. Es arī šonadēļ neko neienīstu, es nezinu, pārsteidzošā kā. Man ir tāda apātība, varbūt mazliet ieslēsies, jo mans tā kā, nezinu, ciniskā varbūt nostāja vai negatīvā priekšnojauta pierādījās. Man šobrīd ir apātisks garstāvoklis. Nekam nav jēgas, viss ir grūti. Un tā, pie tā arī paliksim. Ok, bet ir cilvēki, kuri droši vien ļoti priecīgi, jo viņi katru nedēļu tagad var skatīties jaunu eitanāzijas Patreon epizodi. Un tie ir sakojuši cilvēki, mums ir pievienojušies šo nedēļu Patreonā. Un viņš sauc Mārtiņš, Zanda, Kristīne un Liene. Liels jums paldies! Varani malači. Un vēl viena lieta, ko mēs katru reizi darām, nenogurstot, mēs parunājam par to, par ko mūsu dārgie klausītāji vēlas parunāt. Un to mēs darām Facebook grupā, kur saucās Eitanāzija. Un, zin, katras epizodes ir links, kas ved uz šo Facebook grupu. Un, ja tu nevari tikt ar to linku, tad ieeja Facebookā un ierakst meklētājā vārdu Eitanāzija, un tu mūs atradīsi. Šodien jautājumi no klausītājiem, un paldies par tiem, ir sekojoši māja raksta. Kāds būtu rēcīgs ringtons, tāds zvana signāls, Karalim Čārlzam, pašmāja politiķiem un Jessicai no Bītas. Tad kāda varētu būt? Čārlzam, tipa, varbūt nav smieklīga, bet viņam čista no paļu bomba ir tas nenormāls skaļais Android rington. Es nekad nebiju domājis, ka viņam ir mobīlais. Es neredzu Čārlzu ar mobīlu. Viņam ir mobīlais, bet tam mobīlajam ir cilvēks, kurš viņu paceļ. Nu, kaut kā jā. Es ar tiem sausiņš fingeriem, kā viņš tekstot? Īstenībā interesanti, vai Karalienē Elizabetei bija mobīlais? Nē. Droši vien, ka nē, vai ne? Nā, ko viņiem mobīlo vajag. Nezinu, ko tas brīžos uzrāmbāts Candy Crush. Tas ir Jā, tas gan. Uzspēlē manā vietā Candy Crush, es paskatītos. Jā. Backseat Gamings. Ok. Kāda ringtona nebūtu? Jebkuram cilvēkam piestāv boomer. Jā, es arī domāju par to boomer. Tas būtu inčīgi, ja kādam no saimas būtu. Saimas zālē noskanēt. Jebkuram. Nu, bet tā ir tā, par ko es runāju. Čipa tā Android, tā kā nenormāla skaļā, tā tīri, čipa visu pasauli. Kas skan, ok. Okay, kas vēl varētu būt tāds interesants? King Charles tāda melodija. Jessica no Bitas ir Crazy Frog. Es jums saku uz pilnu katušu, ka viņa ir tas cilvēks. I'm a gummy bear. I'm a gummy bear. Kaut kāds balējam, neguļam, mairim, briedim droši vien kaut kādu varbūt divu stūra dziesmu. Nē, briedim taču ir gačā, man liekas. Gačo, jā. Viņam tā ringa dziesma, jā. Ilūzija. Bet mairim, nu, droši vien, ka tagad jau kaut kas cits. Ramonē varētu būt varbūt divu stūra. Ramonē ir kaut kāds. Un tā kā ievirs jūras lido. Kaut kas tam līdzīgs. Vai šlāgers. Ok. Ejam atpakaļ pie klausītāju jautājumiem. Andis, jaunās vienotības numurs, kurš... Andis raksta, lai mēs parunājam par vasenieku purva taku. Vai kāds ir bijis? Es man šķiet, ka neesmu bijis. Nā, nejausmas. Tu nebija? Mēs taču tur bijām ziemā. Nebija tajā reizē, kad visi bija. Kalanasī? Nē, Kalanasī ir cita reize. Kalanasī. Tad, kad es izlēmu, ka ritīgi prātīga doma ir ziemā braukt uz purva taku, ziemā pa kupenām ar ratiem. Likās, tādā es neesmu bijis. Nedariet tā. Tikai ir huskies. Tas ir kaut kur Ventspils rajonā, ja? Šķiet, ka jā. Nu, vasenieka purvā tas ir.
Bet tur ir kaut kāds lore, tur kaut kas spokojās, vai ir kāds vasinieku briesmonis? Tas nav blakus, palīgs polēja stikla roba. Ā, nu tad jau skaidrs. Tas ir stiklpurus, man liekas. Stiklpurus, okei. Okay. Nu jā, skaidrs. Labi, Laura raksta. Varbūt jums ir kādas ēdienu kombinācijas, kuras ir dīvainas, bet jūs prāt garšīgas. Piemēram, vidusskola ēdu baltmaizi ar majonēzi ar sāktiem čipsiem pa virsu. Anglijā, man liekas, tas ir pavisam normāli. Cukuru. Ko teic, Gati? Kefīrs ar cukuru. Tas nav jogurts? Nu, negluži, nu pamēģiniet. Okay. Vienkārši kefīrā iebar cukuru samaisa un dzer kā tādu desertiņu. Es droši vien nemēģināšu. Es redzu, paeksperimentēt ar zivju piena zupām. Tas ir kaut kas, jā. Nē. Jā? Es nezinu, šeit ir viens no kodiem varbūt tradicionālajiem ēdienam saucās Cullen's King. Ir diezgan patiesībā garšīgi tāda smoked dzīvtiņa iekšā tādā piena krēmveidīgā zupā ir. Nu, ieliet dzintars ir nevis piena, es veltais cilvēks. Nu jā, principā jā. Jebkuru zupu var pataisīt pa piena zupu ar dzintaru. Tā nav piena zupa, tā ir siera zupa. Jā, nu. Ne, nu tā ir atšķirība tiešām. Jā, par to. Vēl kulinārie zinātnieki droši vien vēl tur diskutē. Es ieteikšu brīs sieru ar vīnogām un prosciutto ar melonu. Ļoti neierast kombinācija. Ļoti. Tad neteiks mums vairs par čangaļu arbūzu, kas es atvainojos čangalas, es esot slur, atvainojos latgaļu arbūzu. Čangala dešas arbūzu, tātad numzojam gurķīti. Sagriežam viņu daiviņās un mērcējam cukuru traukā. Super. Labi ēduši. Robi, kas ir kombinācijas, kas tev ir garšīga? Es teicu, nu, es arī ēdu kaut ko līdzīgi tam, ko tu teici. Kaut kā, bet tā bija tāda krēmzupa vairāk. Bet es gribētu pamēģināt tādu, kas vēl, es nezinu. Kaut kas tāds, ko tu ēdi, kas citiem liktos jocīgs. Tur jau tā lieta, ka man jau neliekās jocīgas, jau nezinu, kas citiem liekas jocīgas. Nu jā, nu visiem nav tā pārliecība par sevi, jā, tā gan jāatzīst. Es nezinu, man garšo salc un sāļš kopā, es esmu viens no tiem cilvēkiem, kas kādreiz, kad es lietoju piena produktus, uzturēju, ēdu frī kartupeļus ar saldēju McDonaldā, un tā man garšo salc un sāļš kopā. Tas tā varbūt, ja es varētu lietot kefīru, tad es varbūt pamēģinātu pat to kefīru un cukuru experience. Mēs gaidām plant-based kefīru, kur katru dienu būs. Jābūt. Vienkārši viņš, blē, maksā 6 eiro par 30 mililitriem. Jobunā piena industrija. Un tas īstenībā man heitanāzijā vajadzēja šo pieminēt, jo reāli, tipa, visi tā kā tie aizstājai, kas man sanāk daudz dārgāka diēta, jo viņi visi ir nenormāli dārgi, tas ir besvīgi. Nu, vienkārši tā kā, man liekas no tādas skatu punktu, ka viņiem liekas, ka tas ir kaut kāds luksus, ka tu negribi bikses piedirs, ķip, dienas vidū, tā kā, wow. Ā, vēl ir, kas arī laikam ir dīvaini, kartupeļu pankūks ar krējumu un cukuru. O, oh, jā. Kartupeļu pankūks ar ievārījumu brūkvaļu. Jā, tāpēc pamēģināt arī krējumu un cukuru. Laikam ir tas. Krējums un cukuru, tas jau ir tā kā saldējis krējums. Jā, bet uz maizes gan krējumu un cukuru. Jā, tas bija bērnības top. Tās ir ierastas lietas, tā kā, nu, tas neatbildes jautājumi. Jūs... Dīvainas kombinācijas, nu, nezinu, padzeriet šņābi ar alu. Tad būs dīvainas rezultāts. būs ļoti parasts rezultāts. Paredzams. Toms raksta, kā jums Maira Briežu nokauta visās jomās? Nu, bija smagi skatīties, teikšu, kā ir, sekoja debatē. Zin kā, nav jau svarīgi, cik reizes tev nokautē, svarīgi, cik reizes piecelies. Viņam ir ļoti liels potenciāls redemption storijiem. Jā, viņam ir redemption storijiem tāds potenciāls, viņš pabeigs vakarskolu, es jums apsolu. Viņš atnāks ar argumentiem, ko viņš spējas tā kā pateikt. Bet, okay, es varbūt izklausīšos briesmīgi, bet es laikam nebiju sekojis viņam līdz šim tik aktīvi, bet es nezināju, ka viņš ir tik, nu tā kā, tik stulbs. Nu, viņš izklausās. Man liekas, ir pareizais vārds, ir neartikulāts, nevis stulbs. Nē, man liekas, viņš ir neartikulāts. Tāds klasisks stulbs. Nu, es nezinu, jā.
Ja viņš būtu aizgājis uz NA, un ja viņam neliktu runāt, NA būtu savus 3% dabūjuši klāt, un Briedis būtu Saimā, un nu, viņš tur būtu bijis, viņš būtu caur pareizajiem cilvēkiem tikai bijis jāuzrunā. Viņš nemāk runāt, viņam nebija nekāds coachings runāšanai vienkārši, viņš nemāk izteikt savas domas. Labi, es gribu ticēt labajā viņā, sorry, varbūt tur ir lost cause, varbūt tur ir zaudēts cilvēks, bet es gribu ticēt labajā viņā. Nu, varbūt. Man bija rītīgi, rītīgi grūti. Tā kā pat brīžiem žēl, tīpa, ka viņam tur jāsēž. Tā kā viņš jau... Nē, žēl arī tas, ka ir tik viegli tā kā arī ņirgāties par to, jo viņš ir bokseris. Mm. Un tā kā neviens pat īsti negaida, lai viņš būtu gudrs. Bet viņš ir vēl ne ļoti negudrāks. Jā. Un jo that's the thing, es esmu redzējis, tā kā, nu, kā šobrīd ir cīņas sports ļoti populārs un tā tālāk, un ik pa laikam pavīd kaut kādi tur tie cīkstoņi un tā tālāk, un viņi nav visi tā kā pilnīgi, nu, tā kā, nu, lēmēti, tā kā viss tas runas. Ir tā kā Robi Trumps podcastus veido, viņi kaut ko šarjā. Jā, no exactly, ķipa, tā kā, tāpēc man bija rītīgi smagais to skatīties. Es domāju, ka tur ir tas gadījums, ka, ķipa, viņš nemāk izteikties, vai ne, bet viņam arī neviens nemāk, nevar pateikt, jo viņam ir ķipa pārliecība, ka viņš var gan, nu ķipa, tā, tas ir, un tāpēc man liekas, ka tas ir stulbums pateikt, vairāk. Bet, mairs tā kā, nu jā, un vairs neviens nemēģina. Nu jā, exactly, tas ir tas, ko es domāju. Cīņas sportā vienmēr iesaka visiem izvairīties no jesmeniem blakus. Nu jā, nu tas ir visiem, jā. Un blakus ir jesmeni vienkārši, nu, jā, exactly. Tur ir tā problēma. Ok, Edgars raksta tips un triks efektīvākajai pārziemošanai. Es nezinu, jāņem no dabas piemērs lāči alās, nezinu. Kooperēties. Pārziemo Spānijā, varbūt. Jā, varbūt. Vai jūs esat mēģinājuši, cik vienkārši aizlido? Baigi daudz brauc uz Spāniju vispār, nu, neņemot vērā arī Aldu Gobzem. Uztais partiju, dabū vairāk kā 2% un 4 gadus tu varēsi pārziemot Spānijā. Jā, jā. True. Profi. Plus Saimā arī ir silti. Jā. Nu, tik daudz, tad tur jau vajag 5%, tas ir grūtāk tomēr. Divus? Yeah. Easy peasy. Ok, Artur, raksta, jums tiek dot iespēju organizēt vēlēšanu rezultātu sagaidīšanas balīti. Kādai no partijām? Ar ko cienātu, ar ko dzirdītu, kādi Viktori Lapčēnuki uzstātos? Un par šo arī Mārtiņš mazliet... paplašināja šo ideju, un viņš arī jautā vēl, tā tad kāds settings, vai tā ir kafenīts vai teātris, tad grupa, kas spēlē muzonu, kas uz galda siltajā, tas ir ko buha, kāds mūts visiem, kāda smaka dominē un cikos beidzās. Es jau rakstīju Twitterī, ka, nu, un tas viss labi aizgāja, ka visiem vajadzētu sagaidīt tā kā Eirovīzijā Green Roomā kopā, visām partijām kopā jāsagaida vēlēšana rezultāti. Un tad... Tweet workshopā ar Jānī pieslēdzās, jā, ka tur 4 naktī kāds no NA jau sūcas ar kādu no pro un viss notiek. Yeah. Tas būtu forši, man liekas, un tur varētu playlista būtu inčīgi, ieselnieks liek playlista, pēc tam viņam atņem, bet Lembergs kaut ko savas dziesmas uzliek, kuram tas augs radiņš ir. Bet es šitam visam redzu, bet tā, ka tam visam būtu jābeidzās arī ar kabinetu no rīta. Jā, mēs laivā redzētu, kā tie cilvēki reaģē, pēc kurām balsīm iecelt pārspriesties, lai nebūtu tā, ka viņiem divas nedēļas tagad, bet mēs laivā redzam, kā tie cilvēki, ko viņi dara. Tas būtu tas tāds. Gan, viņi redz, ko ķipa trīsdienieku, piemēram, tur uztais. Nu, tā kā pirmā nakts paiet, nu, tur sagaida tos rezultātus, vai ne? Tur pasvin mazliet, kāds aiziet pačičēt, bišķiņtiņ un ko, bet visu laiku notiek kaut kāds tā kā live actions. Tā kā reāli jo, tās šovas. Jo, zināt, sorry, bet mēs visi zinām to, ka tagad notiek ritīgi aizmugurs dīli un tos dīlus koriģē cilvēki, kas nav vēlēti, kas nav, nu, iegūši mūsu mandātu, lai viņi lemtu par to. Tāpēc, nu, nav ok. Man nav variantā, viņi visi iet. Tagad talanta fabrikā, ka Aivars ir balstiņa. jā, exactly. Tas būtu arī lielisks veids, kā pacelt vēlēšanu aktivitāti, ja to uztaisīt. Jā, kā šovu, jā. Šovu. Jā. Stab, mēs varbūt vēlēšanas jātaisi, nu, tā kā visus salaišu tajā arēnā Rīga sāk filmēt, un tad taisam vēlēšanas. Nedēļa gadumā. Neviņiem mēneši. Jā, dievs. Ķipa tā kā tas video confession, tas kamera istaba, ķipa, nu jā, un tad Jānis pienāca man klāt un sāk, ķipa, un viņš man rītīgi besīgi. Un es esmu vegāns. Man rītīgi besīgi ārā, ka Juris Pūts nemazgā savus traukus. Un vēl prasa, tipa, citiem, kāpēc viņi nemazgā, vai kaut kā tā līdzīgs. Drīzāk, Juris atstāja visur savus traukus, un viņi stāv, un tu vienkārši stāv,
un aizņem bet, vietu. Bet tā ir jūra, zin kāds pus, ka viņam tas šķīviem ar izēsti, viņi nav tur pilni ar paičonu. Nesmird virtu izliet. Tas gan. Tas gan. Ok, labi, bet nu, ja mēs organizētu kādai partijai balīt. Mēs sāksim, man liekas, iesam caur, tad sāksim ar, varbūt ar Šleseru, kas, kur viņa notiks? Visdārgākajā un bezgalmīgākajā vietā, kas var būt. Vef kultūras pils. Es nezinu, kas ir dārgs un kas ir bezgalmīgs, es neesmu no Rīgas. Varbūt Jencīša sektā? Jā, tur ir liela stāpes. Viņš ir pavēlniņas dabūt. Tad nav jāmaksā. Tad nav jāmaksā. Jā, bet tas nav, Ainars, tas ir nišī. Viņš grib, nu, lai gan tas nav varbūt Ainara stils. Jā. 11. novembra krastmalā. Kas uzstājās pie Ainara? Duets Sandra. Gačo. Duets Sandra un Gačo. Nu, visi reperi, kuriem ir 200 klausījumi. Grafomāns. Fakts. Kaut kas tāds Dievu. Varētu būt. Neic. Kas vēl ir šitiem? Tā, rītīgi. Nu, tur heavy. Vai tur buhā? Jā, tur buhā, bet ķipa tālo, ka nedzer. Nu, bet, tā kā, jā, Linda Liepiņa vien pat viss buhā izbuhājas. Jok, Dievs, jā. Jā nekur nav glāžu vai pudeļu, bet visi, nu, tieši Linda un visi pārējie, tos lēnām ļoti tādi. Jā, un smird, un tā kā, nu, var redzēt, ka piedzēršies. Man ir tāda sajūta, ka tajā Šleseri ballē ir tā kā divās... Divās daļās dalās maza kompānija, kas to visu kūrē, tur šles rasnieku kuņģi, un tad ir tie, kas to vergu darbu dara, kas aģitē. Kur ir istabiņi, jā, kur ir jencīts ar šlesa, un šausminās, ka Dievs kādu glaudu. Robis Sasila vai vienkārši? Ah, ok, labi, viņš ir dzīves. Kas, kas notiek? Robis vispār pēdējās 5 minūtes nekustās. Pēc kā tur smird, okay. vai tieši otrādi? Pēc vīra. Linda Liepiņa tur ir, tad alkohols, okay. Pēc spīrta, jā, noteikti. Pēc kā tur smird? Nu, pēc... Pēc X, nu, tā, dezodoranta arī droši vien. Jā, kaut kāds tā kā lēts parfums. Jā, ļoti lēts parfums būs tas īstais vārds, okay. Un cikos, tā, kā jums liekas, cikos viņi kā tikuši saibā? Ah, ne, viņi uzmanā nākošā dienā tikai lāgā. Jā. Bet cikos viņi beidza? Nu, tie zemnieki, man liekas, vēl nav beiguši, tā kā tās telpas ir bezmaksas, tāpēc viņi turpina vienkārši. Ainars ar pārējiem jau ir mājās. Ainars bija vienos mājās, es viņam nepis nekas, kas tur pateik, viņš pilnīgi pohu ir. Jā, vat man arī liekas, ka tā kā lielie duži, bet tā kā aizgāja kaut kur vienos, tur nu pieklaiks laiks, kad iet prom, ja ne visu pat 12. Tā viņa nākamajā sēdienā nāk apakaļ jau uz tā kā dievkalpojumu, ar kuru vēl notiek klusi. Linda Liepiņa vēl dzēru vēl šobrīd. Mārtiņa nākošo. Kas jau, kā jums liekas, kas? Kur svinēja ZZS? Reņķa dārzā. Reņķa dārzā, jā. Ventspils augstskolā, tai augšā. augšā Ventspils augstskolā, kur ir ķimtā panorāma, kā tu restorāns. Tas ir tas vibes, jā. Bet viņi tad Rīgā, vai drīzāk zemkopības ministrijā svinēt augšā, tad... Tas būtu viņi, ko viņi darītu. Kaut kādā ēdnīcā, jā. Ir kaut kur bezviņas rodeļu talāni. Bet es zinu, kas uzstājās zaļajiem. Viņiem uzstājās Vents Armands Krauklis ar blici. Un Seastones. Mm. Kas? Seastones. Seastones. Seastones, jā. Ko ēda zaļie? Es domāju, klasiskais tāds... Vai speķi. Kjus tur. Karbonāde. Latvijas siltais augstais furšetiņš. Jā. Morsiņš. Nu, tipa bēru mielest. Morsiņš, jā. Bet svētku versiju, jā. Nu, bufet, kreš reāli, tipa tā kā bistro. Bet viņiem pudeles stāvēja uz galvu. Jā, noteikti. Viņi nekaunās. Nu, viņiem nebūk, nu, viņiem nedzēk, viņi, tas ir vairāk tāds. Nu, viņiem bija metaksa, noteikti. Jā, metaksa. Nu, ķipa tāds rītīgi, tā kā, nu, jā, viskārāpējas, jo nav dārgais pirkt. Jā, nav, tas jā. Nav svarīgi. Jā, tieši tā. Un smaka, kas dominē, ir ēdnīca, jā? Jā, ēdiens, jā. Ēdiens un tas mazliet spirt. Nu, kā tētu smaka, kā lai tu pasi. Nu, neizklausās beigi sūdīgi. Nē, nav sūdīgi, Bet arī, man liekas, bet tur vēl tā pirtiņas smarža, jo, man liekas, arī pirtī var iet, ja grib. Lejā pirš tās te zemkopības ministrijas kūbuls, ķipas. Seši kūbli, ķipas. Pirmasti. Rindā. Jā. Platais vakars zaļajiem. Cikos beidzās, tad, kad atzis ūdens vaļās, ne?
Jā, otrais nekurinājiet, atzis. Kaut gan es domāju, ka vienos jau lielākā daļa vecie, nu tā kā virs 50 jau bija aizmiguši jau krāts tur. Un tad ir tie, kas, nu pēc vieniem ir tie, kas jau nesakarīgi kaut ko tur burkšķi. Es vienkārši iztālēju tādu, tipa, kur tāda tēta enerģijas balīja. Tu bērni vēl skraida kaut kur daži, kas nevar aiziet gulēt. Sugar rush. Jā. Uz Rīgi jau nebrauc bieži, viņam bērni līdz pie viena ir. Nu, tieši tā. Tieši vajag tālāk. Tā, kā, kur Pīlēns svinēja? Vīnas studijā. Pīlēns dzintrā svinēja. Vīnas studijā, viņam pareizi ģimenes. Vīnas studijā, pareizi viņam. Jā. Okay, tā. Vīnas studija, tas ir Rīgā, jā. Kas viņam? Es domāju, ka viņš pats atnāca, pateica uzrunu un devās tā kā uz kaut kur citur, tā kā kur ir lielie, tur iespējams. Viņš devās, man liekas, kaut kur, kur ir kamīna uguns, un kur ir pieklusināts džess. Nu... Varbūt uz viesnīcu. Uz viesnīcu Rīdzeni, varbūt aprunāties. Varbūt tā pulkstens vienos, kad Aivars, nevis Ainārs devās, viņš nedevās mājās, viņš arī devās kaut kur. Vienu taksometru. Bez 15 metru. Vienos. Viņiem bija Bolt share, ķipa. Jā, viņš pateica saviem, labi, es tagad uz stundu izskriešu, bet es būšu apakaļ. Kas uz galda bija? Es saku visādi fingerfūdiņi un garnas salātiņi. Es redzu olīvas. Jā, redzu olīvas. Meloni ar prosciutto. Jā. Meloni. Mazās Napoleona kūciņas, kaut kas tāds. Jā, kaut kas tāds. Plus tad, kad tu vari saigāt ar glāzi un tev pienāks klāt viesmīls un tā kā piedāvās vīnu vēl. Ielēja, jā. Bet tu nevar dabūt rumkolu vai šņābi, tikai vīns vai prosecco var būt. Jā, ļoti labi, jā. Kāds ir mūts visiem? Svinīgs, gaidošs vai neziņa? Nu, pārspīlēti pat svinīgs, bet ne tā, ķipa, ka viņi svin, bet viņi tā kā, nu, ar paceltām galvām manām staigā. Nu, tā slāj pa to. Cilvēki, kas iet garām uz ielas, viņi redz, ka tur iekšā ir labs tusiņš, tā kā, un iespējams jau kāds toltē šņauts kokeinu, bet vēl visi tā pieklusināti. Jā. Manuprāt. Kāda smaka dominē? Vīriešu odekalonu, biški dārgāki? Jā, biški dārgāki, es teiktu. Hīti bišķi varbūt. Hīti, jā. Jautājums, vai hītoja telpās? Šis pie šiem... Šajā nē. Zēs vēl ne hītoja. Veipot varēja telpās. es domāju, ka hītoja iekšā vairāk viena cita pārtība, ko mēs runāsim tālāk. Ok. Cikos beidzās? Tad, kad Pīlēns atgriezās no... Viņi sagaidīja Pīlēnu vai negaidīja? Pusdiviem. Jā, pusdivi. Es domāju, ka viņiem bija ballīte, bet viņiem bija kaut kur oficiāls after party. Jā. Bez kamerām un tam līdzīgi. Nu tāds, kur skan techno un zinot, cik viņi ir apvienoti, es domāju, ka tur bija kādas trīs kompānijas, kas uz savu, katru savu pusi izšķīda uz afterīti. Jā. Kur bija? Jā. Daži aizbrauc uz reņķidārstu. Dažiem piezvanīja no zemkopības ministrija. Jā, vai es, ka diezgan ok. Jā, iebrauc. Jau, un daži ir dzintarā. Grupas čatā, ķipa, kur tālāk? labi, kā jums liekas, ko dara Nacionāla apvienība? Kur viņiem notiek? Folklubs ala. Vai viņi kurina ugunskura, lai būtu silti Brīvdabas muzejā? Brīvdabas muzejs, īstenībā Brīvdabas muzejs ir labāka ideja. Jā, es domāju, ka viņiem auļi uzstājās. Jā, iļģi, auļi, vilki, visu šitās. Es arī pieļauju, ka viņiem varētu būt atrakcija, ka viņi iet līdz, tusiņa vietai, bet lāpu gājienā. Visi iet ar lāpām. Bet iesalnieks uzliek coju un pārējie mēģi tikai paskaidrot, ka šitā krieva mūzika ir normāla, tipa, ka tas nav tā. Nē, kāds uzliek, bet iesalnieks saniknojas un iet teikt dīdžiem, tā kā, ko dari? Bet Jāne, te konteksts ir svarīgs. Nu, pagaidi, klausies! Vai viņi buhā? Protams. Bet no viņi no plašķītēm un gaumīgi, un tas nav, viņi tā nebuhā, tā viņi tā, nu, tā ļoti. Jā, utojoši kausi miestiņš. Viņiem bija. Jā. Viņiem ir pirms katras iedaršanas ir tosts. Jā, un lāfrisks, un viņi piemina arī kādu, kas varbūt, aizgājis no šogad no viņa apvienības visdrīzāk piemina. Varbūt, ja kāds satrakojas, tad var būt vēl melnais balzāms pišķi. Nu, tā bišķi. Satrakojas, tas tā, ka viņš saka... Dancīt? Polku laižu? Nu, ka jūt, ka vajag, tā kā uzjundīt ballīti, tas uz iešāķipu. Nē, Anī, nē.
tas, ko es jūtu, ka vajag ballīt, tas ceļas un sāk dziedāt. Divu dūjiņas vai kaut kādu strelmēju. Ak, Dievs, kā jums liekas, cik reizes tur izskanēja? Mēs vidīsim tos un tādus. Pirmās trīs reizes gaņā vēl tu zini, kā vienojies dziesmai. Tikai pīpē tavā no sākuma. Kā smaka dominē ugunskurs smaka, viņi ir ārā pie ugunskurs sildās, ne? Viņi tur nekas nav. Viņi barikāžas, barikāžas. Priemeša un ugunskurs. Barikāžas vibes viņiem ir. Un štovēt kāpostiņu. Jā. Jā. Jā, izklausās garšīgi. Nē. Viņi šobrīd noteikti ēda kilo maizes un štovēts kāpostus. Jā. So far man vislabāk patīk Nacionālās apvienības variants no visiem. O. Nu jā, tāpēc, ka pie dabas arī labāk garšo, labāk iet iekšā. Es laikam tusētu pie apvienotā sarakstu. Nu līdz šim, jā. Nu, Mateo mākslinieks, protams. Jā. Pompauzi. Cikos Raivs Dzinters palaid visas mājās no muzeja? Vai cikiem muzejas bija? 12. augsts. Jā, 12. viss. Jā. Augsts, 12. Pēc tam katrs pa saviem dzīvokļiem un vai vilām. Jā. Tagad pilnīgs diametrāli pretēji, ko Rosliko partijas stabilitātei, kur viņa? Es saku, Širhanā vai kādā no tādiem gaļušņikiem mikrorajonā. Es kādreiz... Klondaiks otrais stāvs. Reāli, tipa kaut kādā, tā kā, kas ir jātie šīšas bāri, kur reāli nekad nav neviens cilvēks, jā. Plus, nu, ko katrs ir atnesis, ja, nu, ir banketā. Uz galdi ir tas, kas ir atnests. Nebija jau plānos, ka būs beigas svinēt. Viss maisiņos vēl iekšā tā kā čīpši no pakas, tā kā, un pīrādziņa arī maisiņā vēl ar visu cenu virsmu. Plasmas strauki. Jā. Viņi alkohols, brūnais, šņabīts, viss kā pēc cilvēku. Jā, nu, protams. Arī daudz runas, es domāju, cēlās kājās daudz. Mūzika Spotify ar reklāmām. Jā. Vai YouTube vienkārši, YouTube kaut kāda playlist. Jā, YouTube ar daudz reklāmām, tas ir best, jā. Bet man ir... Mogo reklāma dziesma, Mogo reklāma dziesma. Jā. Bet man ir spēcīgi aizdomu, ka tur liela daļa pat nezina, cik liels sasniegums tai partijai tas bija. Cik liels. Nu, noteikti, jā. Demokrātiskai nācija Eiropas Savienībā NATO dalība valsts, viņi ir tikuši pie pāris krēsliem. Un viņi sēž Rigondā un pis iekšā speķpītrāks no Maksims. Nē, es domāju, ka garstāvoklis tur bija ļoti labs. Jā, tā būtu labi balīt. Kā jau jebkurā krievu balītēm, liekas. Mūzika, tad pamats ir tas YouTube reklāmām. Jā, nu, protams, krievu kaut kāds pops, un tur varbūt ķimeķi izskan kaut kā tādi, nu. Kāda smaka dominēja? Oi, tas, kad bāros ir tie gumijas palikiņi, viņi visi vienādi smaržo vienmēr pielījuši ar alkoholu. Tā arī, ka smaržo tikai reiz 10. Rīta šotiņš bezmaksas. Bet es vēl teiktu, ka kaut kāds ritīgi spēcīgs salads vīriešu smaržus. Es gribēju teikt, ka krieviņu smaržus. Arī sieviešu. Nu, tādas viņiem ir. Nu, tā kā tiem jaunajiem krieviem tādas kaut kādas. Mm-hmm. It kā no dārgā gala, bet viņas ļoti beis. Es nevaru pat nosaukt brendu. Bet... Smaržu, ja raksturējam smaržu, tad vienā vārdā stipra. Jā, ļoti spēcīgs smaržu, jā. Un šeit jau beidzās līdz pēdējiem apmeklētājiem, ne? O, jā, noteikti līdz pēdējiem. Nu, un tad ar pirmajām trolejbusiem tad pa mājām došiem. Dodamies pie progresīvajiem. Kur svinēja progresīvi? Jā, varbūt tu zini, kur viņi dzīvē svinēja, tikai pa īstam. Tallinas pagalmā. Dzīvē viņi Tallinas kvartālā, tu jau zini, kur. To mēs arī droši vien nu, izvēlamies kā variantu, kur viņi varētu svinēt. Jā. Tas nav joks, viņi tiešām Tallinas kvartālā svinēja? Nice. Tu jau zini, kur, jā. Tagad jā, esi piedurins, vai to vietā jā. Sauc? Nē, tā viņa okay, sauc. Ok, bet tad cik kā sarunājam, ka sakam, ka tas ir nosaukums, jo nu, don't fuck with me. jā. Bet tas ir rēcīgi, ka viņi tā kā ovi, tā kā memi gandrīz tevi paņēma Tallinas kvartālā. Okay. Jā, bet tur arī vairāk tie sīkie tusēķi, man liekas, nu tā kā cik es manī tādi limitāti. Nevis sīkie, bet melnā darba darītāji, kas aģitē, kas visu to ikdienas darbiņu dara. Kas spēlē, uzstājās DJs vai? Varbūt Kārlis Cilpas ar viņiem bija DJs. Paklo mūzika, fui, kurlo DJ-jošana. Māliņš tai Silent Disco, tad Tilkuts droši vien. Tilkuts Silent Disco, jā. Es nezinu, bet, jā. Man liekas, Tilkuts vairāk ir apār tāds balīti, ne? Jā, Tilkuts ir apār enerģija ļoti. Par tā mēs pieķersimies. Tur bija noteikti kaut kāds independent DJs. Spēlē DJs, par kur tu nekad neesi dzirdējis, bet viņš ir ļoti labs. Oriola varbūt tās. Drosmīgi saka, viņš ir labs. Jā, viņa. Es atvainojos, ka es jūmoju kaut ko tā. Labāk neko nesjūmos. DJ Ella tur nebija. Tā ir upper vibe, sorry. Jā, viņai es vēl teiktu, ka drīzāk AS. AS, jā.
Vai pat ZZS ir DJ Elis. Kādu zaļumus un plant-based lietas ēda progresīvie? Tur esot bijuši, ķipa, nu, tā kā es redzēju, ka Edgars Bāliņš bija pa visām ballītēm izgājis, un tam viņš lika reitingus Instagram storijā. Viņš teica, ka uzkots esot bijuši vegan, bet neesot, nu, ka beigušās. Tāpēc, jā, es domāju, tur noteikti bija ķipa, kaut kāds humus tur ir, tā kā, un tur svaigi ir, dārziņi. Nu, pusa Rīgas Bolt kurieru, Bolt Food kurieru brauc uz vienkārši uz Tallinas pagalmu. Katrs kaut ko pasūta, ko grib. Jā. Bet, Gati, tu man nozagi divas lietas, ko es gribēju teikt. Pirmam kārtam es gribēju teikt, ka progresīvē nāca ar saviem maisiņiem vienkārši. Ai, un pēc tam vienkārši es gribēju teikt, ka viņu Bolta pasūtīja, nebija organizēti. Jā. Manā stāstā viņi ir salējuši auzu pienu lielajās krūkās. Un tad... tā kā vendēna aparēts, bet ar auzu pienu viss pilns. Jā. Tad ko viņi buhā, kā jums liekas? Jaunieši. Nu, rumkolas, ķipa kočiņas. Kā... Bet ļoti smaržo pēc astoņiem. Man liekas, pēc veip. Tur visi ir veip mākoņi. Veip. Bet tur noteikti hītoja un veipoja. Nu, man liekas, ka tur veipoja vairāk, hītoja vairāk jā. Apars noteikti. veipoja. Tev visiem bija saltiņi, kroč. Saltoja visi, jā. Bija salts stends, ķipa. Bet nevis salts, bet tos fancy salts, ķipa, kas nav salti, kas ir nu, no citiem ražotājiem. Jā, okay. Salti nav labi, ja? Es nezinu. Man liekas, nav baigi fancy, jā. Okay. Kā jums liekas, uz cikiem jaunieši devās uz blakus durvīm? Vai uz nu, tur kā iestādi? Kurš, man liekas. Vai jaunieši bija pašpietiekami un līdz pēdējiem apmeklētājiem auca? Es domāju, ka viņi blieza līdz 5-6 noteikti. Nu, it kā jau tur daži labi partija centās parādīt, ka drausmīgi garlaicīgi gāja progresīvā balītē. Bet es domāju, ka viņi tur kratījās līdz 6. Es domāju, ka progresīvā balīte beidzās, teiksim, apar balītā. Arī tā varētu būt. Integrējās, jā. Jo aparam uzkots uz galdu vēl ir palikuši. Jaunieši aizgājās uz balītes uzkots pročs. Vai nu otrādi apars gājām uz mazajām skatīties? Arī, jā. Un bija. Ok, mums palicis Šlesers. Kura svinēja? Nē, Šlesers mums izgājām. Šlesers mums bija, mums nebija apars. Vienotība. Un vienotība. Vienotība, sākam, vienotība. Kura svinēja vienotība? Oi, nu tie gan nacionālajā teātrī. Operā, jā. VF kultūras stilī. Kultūras namā. Nē, jā. Es domāju, ka viņi tā piezemētu. Tur jā. Opera toši neviens neņēma, nacīti neņēma neviens. Nē, tur ir kaut kāds tāds... Domā. Kādā viesnīcā, kaut kādā Radisonā, kaut no, kur... Nu jā, jā. Viņi ir vestibilu partija. Vestibilu, nu tā arī bija. Mēs skatījāmies, sakojām līdz tur tā arī bija. Jo. Vai viņiem bija grupa, kas spēlē vai mūzika, kas viņiem skanēja? Cik es zinu, ne, ka instrumenti tikai klavijas un vijolas. Jā, es domāju, izlaidu mūziku kaut kādu skanēju. Jā. Tā kā feel gan jau uzdziedāju. Feel good playlist. Kaut kas tāds. Jā. Uz galda. Furšets. Es domāju, ka viņiem ir kaut kas starp zaļajiem, kaut kas starp apvienotajiem, tāds viss. Jā. Es domāju, ka tur ir tās pārliktas stikla traukos rimči, ka tās plates. Jā. Nu, tur ir lavašiņš ar lasīti un viss. Jā. Viss tā smoki korekti, nu, viss kārtībā. Ir vairākas vīna pudeles, bet ne pārāk daudz. Nu, viss tā jā. Kā. Jā, es ar tā domāju. Jūs tur neesat atnākuši tusēt, mēs gaidām vienkārši vēlēšanu rezultātus. Jā. Uz mums tomēr skatās, mēs esam šeit. Nē, tā kā dažiem, protams, gribas tusēt, bet Krišjāns tā kā, nu... Visi ierauk Krišjāns saprot, ka, nu, kamā mēs esam darbā. Tāds ir mūts, ok, Krišjāns diktē. Nu, viņi ir darbā, tā kā, ķipa, tāds ir mūts. Kā... Nu, ka ir tā kā oficiāli, ķipa, pieņemšana. Jā. Smaka dominē, es teiktu, ka ventilācijas smaka, tur vispār nav smaka. Jā, tā liekas, jā tur svaigs gaiss, ķipa, nu, tā, nu, nu, tā kā viņi nav atstāvis, mazliet pat augsts. Smažas pēc kondīšas vienkārši. Jā, mazliet vēsa ir, jā, kā Robs saka. Jā. Cikos beidzās, es domāju, tur visi grib ātrāk tikt projām. Jā. Nu, tikko kā beidzas uzkodas, tā beidzas arī balīt droši vien. Nu, beidzās, ķipā LTV. Nē, tur ir pieklājums pēc. Uzkodas tur ļoti daudz palika pāri, un es negribēju tikai ēst visu jūtās baigt. Uz rokām skatās. Jā. Nu, jā. Viņi jau gaida, kad atnāks progresīvie ciemos jaunieši nokops visu. Nē, zin kā, ir tās pamatskolas disens, kas beidzas, kad ieslēdz gaismu, bet jaunās vienotības gaismas netika izslēgts vienkārši. Jā, tur visu laiku bija. Jā, bija visu laiku. Nebija pieklusināts gaismas, tur bija visas laika gaišs. Varbūt dosim to iespēju partijai, kas netika.
arī izteikties. Jā, vienai. Jā. Kur viņi svinēja? Kabo kafē kaut kas tāds varētu būt kaut kur ķezera mežā, kur... Jā, Akvaluna. Bet, nu, tā viņi tusēja Zefīrā patiesībā, jā. Un kas ir arī ļoti labi, laikam, tur tā 30 gadu dienka enerģija Rīgas. Vai viņiem spēlēja mūzika? Tad viņiem bija... Nu kā? Tikai es... trompete. Es domāju, es domāju, ka bija sarunāta frāža vētra un dons tajā brīdī, kad paziņo rezultātus. Bet tad, kad viņi saprata, ka oh, fuck, kaut kā neiet, tad viņi teica, nu, varbūt šovakar tomēr nē. Tad bija ķipa lo-fi beat no YouTube, vienkārši tas playlists. Kas bija uz galda? Ai, nu tur arī baigais gan apvienotā saraksta vibes, gan progresīvo noteikti. Tā kā bija padomāts par alerģijām, ķipa, ka cilvēkiem kaut kāds ēdienu nepanesamības par to tur bija noteikti bija dažiem, varianti. Jā, dažiem vegāniem un dažiem ar bez tolerances, bet arī es domāju, ka daudz glutēna un daudz jā. Pizza lulu vienkārši tā kā knock yourself out, cik grib. Kāpēc mēs neviens nepieminējām, ka viņi varēja Fēniksā to darīt? Kāpēc mēs zemu neskatījāmies pēc joka nemeklējām? Jā, tas tā kā būtu komiskāk, protams, jā. Vai un ko viņi buhā? Jā, buhā, jā. Rumko. Aperol spritz. Aperol spritz. Visiem, jā, gin toniks. Tiešām, viņi ir gin un aperol. Ok, jā. Nu, Jūris varbūt whisky sour. Kāds ir mūts visiem? Ir tā ballīte, viņiem vēl ir 5%, jā. At to brīdi vēl bija kaut kas jā. Tāds. Nu, sākumā ļoti bija labi, ļoti labi. Jā. Un tad arvien izmisīgi, arvien jautrāk. Jā, tipa pārspīlēti jautri. Tā kā it kā pirms pasaules gala būtu pēdējā ballīte. This is fine. Jā. Kādas smaka dominēja pie attīstības par... Nu, hīti. Hīti, es domāju. Jā. Cikos beidzās? Ai, labs jau. Es domāju... Daudz piedzērušies bija ļoti. Es domāju, ka tur līdzīgi, kā ko jau mēs minējām, kur turpinājās vēl nedēļu pie Šlesera, ka viņiem arī tā kā, ka viņi saprata traģēdijas apmērus, ka tad nav jāiesiet mājās. Kad mēs vēl satiksimies? Es domāju, ka Diāna Zanda, piemēram... Jā, Diāna Zanda ritīgi ilgi noblieza, un tā kā tie jaunieki posties kā mamuks vēl tusēm, un tam viņi gāja tur mierināt kaut kādas bēdīgākās meitenes. Es domāju, ka tās balītas tā gāma ir tāda, ka viss ir kārtībā, ejam uz augšu, saprotam, ka mēs slikti, turpinam vēl vairāk celt uz augšu, saprotam, ka točne ir slikti. Jā. Kādu brīdi viss ir diezgan bēdīgi, un tad ir tā, ka bēru mielestos, nu, sākumā tā bēdīgi. A beigās jau dejojam un jau uz tostus saucam viss, nu tā kā, nu, a ko te nu vairs? Jā, sajūt vieru ar vaininieku un kā jau bērēs, jā. Jā, lūk, nu ļoti labi. Esam apskatījuši visas partijas, kā viņi ir svinējuši, ko viņi rēduši. Varam iet tālāk pie Facebook jautājumiem. Jā, varam atgriezties atpakaļ. Ērikam vienkārši jautājums, kur Ventspilī ir centrs? Visās pilsētās centrs ir tur, kur ir galvenā pasta stacija Ventspilī atrodas platajā ielā. Tur arī Ventspils centrs. Tas ir... Pie Narvīša, kas ir pašā centrā. Ā, nu jā, tas ir centrs, tur, kur ir govs tā baltā. Jā, tā ar vadiem, jā. Nu, es tagad atcerējos, es tagad zinu, kur pasta ir, jā. Centrs ir tur, jā, kur nekad nevienā. Jā, tur, kur vismazāk cilvēki, tur Ventspilī centrs. Valds raksta, lūdzu, lai jūs apdeitojat par uz palodas, kā jums gāja un kāda ir augļa. Sveicieni, Ievai. Man mājās nekas neizauga, bet tās sēklas, ko es iedevu mammai siltumnīcā izaudzē, tur laikam kaut kas iznāca ārā. Plēbē, man viss sanāca, es pat pica uztaisīju ar savu baziliku. Oh, plāns izdevā uz grīvu, lai esmu uztaisīju, tā kā es biju plānojis uz pica sakmiņu un viss bija pēc grāmatas, kā es. Super. Jū. Ok. Linda raksta Anijai. Tavā augstskolā arī ir kāds tradicionāls pasaukums pirmkursniekiem, piemēram, LLU ir azemitologa svētki ar priekšnesumiem un balvām. Nē, mums ir tāda lieta, kas saucās Freshers Week, un tad katru gadu viņi tas basically ir ķipa tie jaunieši iet uz klubiem, dzert un pisties. Tā kā tas ir viss. Nekā cits tāds. Es nezinu, ka pie mums ir nākuši ķipa dominos ar saviem kuponiem,
studentiem, tad visādi biznesi nāk arī ķipu, promotēties uz augstskolām tajā nedēļā. Nekas tāds īpašs mums nav. Nē, nekas īpašs izņemē, ka viņa nedēļa dzer un pisās. Tā jau sīkums. Nu, mums nav tas ķipa, tā kā tas no amerikāņiem, vai tas ir, es nezinu, no grieķiem. Senās Grieķijas paņemts tās, tā kā, tās fraternitāša tradīcijas un tādas huiņas mums nav. Varbūt kādā universitātē ir, bet manā nav. Ivars raksta mērce pāri frī kartupeļiem vai maliņā. Ak, Dievs, tie ir slimi cilvēki, kas prasa pāri. Jā. Jā, tāpēc, ka tie ir sešgadīgi bērni. Pēc iespējas, arī pirmā lieta, kad tev atnes karbonādi jā, ir jānoņem malā. Lai nesautējās frītaki, tev ir jā. Dzīvnieki. Tru, tiešām pretīgi. Es izstāstu, ka mēs esam atbildējuši. Jā, rakstu. Jā. Nu, ir tādi jautājumi, ko mēs vienkārši tā kā ļoti skarbi un bet skaidri izpasakām. Diāna raksta loģiski par vēlēšanu rezultātiem. Man liekas, ka mēs jau tur izrunājām kārtību. Man liekas, vēlēšanas pietiks kādam četri gadai. Jā. Jānis raksta, kurš podcasts nodzēra kuru? Biza vaļā nodzēra eitanāziju vai otrādi? Instagram izskatījās, ka eitanāzija ir lielākā reibumā. Es nezinu, kas tur izskatījās, bet neviens no mums nebija dzērs. Kā Bāliņš teica, ir sober oktober. Bija dārga dzērieni, ka jūs nedzērāt vai kāds? Nē. Ok, labi, tāda viltīga atbilde. Varbūt Artisam kaimiņam izdosies izvilkt no jums. Mēs mainīsim atbildes pret atbildēm, Artis. Jā. Sabīna raksta, jautājumu nav, bet neliels lūgums gan. Parasti klausos skriešanas treniņos, bet šo sestdienu jāskrien dubultmaratons 84,4 km. Tāpēc priecātos par 9 stundu garu epizodu. Paldies, nu šī būs, man liekas, garāk nekā parasti. Cilvēks skrien uz maratonu un atpakaļ maratonu. Jā. Mēs varbūt varam Sabīnei piedāvāt pieteikties mūsu Patreonā, kur ir ļoti daudz saturs, ko viņi iespējams nav dzirdējusi. Jā, iespējams, jā. Vai tev veiksmi, tev skriet man patīk šo redzēt. Mums ritīgi interesanti vairāk klausītāji. Mums bija tāda klausītāja Alisa, kur brauc ar velosipēdu baigi ilgo laiku uz Norvēģijā, ja nemaldos tālāko punktu. Un viņa rakstu klausās. Jā. Nu, es negribēju ķip tā kā. Nu, viņa ir visādi citādi zināms viņa cilvēks. Viņa vairāk zinām kā dziedātāja. Jā. Nu, bet es negribēju ķip tā kā. Es nezinu, kā lai to pasaka. Man likās jocīgi, ka tagad mūs klausās tur tas un tas. Bet jā, viņa brauc ar riteni, un tad viņa mūs klausās, un viņa rakstīja arī, ka viņa tā kā citos brīžos, ka viņai bija grūti mītēs, tad bija forši, ka varēja uzlikt podcastu un tā. Ja kādam tagad ir grūti bet, un tu fiziski nogurst, hei, mēs esam šeit. Jā, mēs ja kādam ir... Ja kādam ir grūti un kāds ir nogurs, atcerieties, ka Sabīna skries 24. Un mēs te sēžam, lai jūs varētu skriet. Mēs jau izdarām lielāko darbu, faktiski, vai ne? Tieši tā. Rimāns raksta, kā skaistāk atbildēt atšūt, kad komunikācija uzsāk kāds divticīgais, kas mēģina tev pavilkt uz kaut kādu reliģisko šņāgu. Es šito lasīju, vajag būt vēl vairāk iekšā dievā. Jā. Viņam saka, tas ir tas, ko es... ne, dievs, tas ir super, un sāc vienkārši. Nu, tu jau esi pārdodas, tev vairs tā ideja nav jāpārdod, nu, cilvēkam laiks liek jācerē. Es saku, tas ritīgi strādā. Tā kā es teicu pagājušajā nedēļā par to, ka meitenei tur piepasās veikalā, ka tev vajag vēl pretī piepasties daudz vairāk. Kā jā, dzīvnieku. Viņš tev aicina uz draudzi. Nē, tu nāc uz manu draudzi. Jā. Ejam tagad. Jā. Man nav laika tagad. Un, jā. Davai, tur būs ritīgi forši. Tiepa, jā, davai. Vai kaut kādu reliģisko literatūru vienmēr labāt somā, tad tas ritīgi palīdz. Vai nu var tā kā neatiekties pret spitālīgajiem un vienkārši pareikt, ka paldies, man neinteresē. Robert, tev ir kādreiz pienācis klāt un tā kā reāli uzsākt sarunu? Vai es esmu runājis ar ticīgajiem kādreiz dzīvē? Jā. Nu jā, bet tā kā uz ielas no viņiem nav tik vienkārši atkritīties. Ja Rimāns raksta, tad viņiem ir bijis grūti atkritīties. Robs turgo mājas, loģiski viņš runāja par kaut kādiem kristiešiem. Bet ir tāds seriāls Black Books un tur bija ļoti skaista epizode, kurā tur tāds ļoti cinisks Džeks. Un viņam pieklāvēja par durvīm, tur ir kaut kādi divi jehavieši, un viņš tā kā, un viņi pieklāvēja tā kā, vai mēs varētu ar jums panāties par Dievu, un viņš atbild, jā, lūdzu. Un viņi ir ļoti, ļoti pārsteigti, jo nekad neviens vēl tā nav atbildējis. Jā. Un tā. Tieši tā. Tas ir viss. Viņi trenē. Bet paklāt, varbūt viņam ir kaut kas labs sākāms tev. Noteikti. Noteikti. Jā. Reinis raksta īpašs apsveikums Robertam ar attīstībai par netikšanu. Īstais vēlēšana uzvarētājs ir Roberts. Nu.
Jā, patiesībā, jā. Visādās. Vai es dabūju 249 balsis nos no viņiem? Tas ir īstais jautājums. Ja ne visas, tad jo cik? Viena bija manējā, to es toču zinu, vai ne, kas pacēla to latiņu. Jautājums, vai vēl 249 cilvēki piekrīt man. Mārtiņš rakstā, vai apvienotais saraksts ir Nacionālā apvienība 2.0? Nu, mums ir pamats, laikam, ticēt tam, jā. Pagā. Ā, Nacionālā apvienība. Nu, tāpēc, ka tur bija, ķipa, tajā Space sarunā, kurā es biju, bija arī klusām sēdēm klausījās Smiltēna kungs arī no apvienotā sarakstu, un pēc tam viņš pievienojās. un viņš teikt gan apgalvoja, ka viņiem partijā ir dažādi, viņiem ir spektrs, un nav visi, jo Toms Lūsas tā kā stūma argumentu, ka apvienotais saraksts ir basically Nacionāla apvienība, bet nu viņš gan apgalvoja, ka viņi tur esot dažādi spektra un tā tālāk. Tā kā, es domāju, jā. Ka nē, ka viņiem drīzāk ir kaut kas kopīgs ar ZZS, nevis ar Nacionālu apvienību. Tāpēc tas ir apvienotais, ka man liekas, ka tur ir vairāk. Robert, nevajag aizmirst, ka Nacionāla apvienība arī beigās šeptmaņi ir. Nav tā, ka tie nemāk šeptmaņi. Ne, Nacionāla apvienība ir šeptmaņi, bet es domāju, pēc ideoloģijas ņemot vērā to, ka daļa partijas viņiem ir no ZZS. Premjerministra kandidāts arī neuzskatīja sev pazemot par vajadzīgi ievietot kādā sarakstā, vai ne? Tur ir vairākas vienkārši paralēles, ko var vilks ar viņiem. Ok, Jānis raksta, vai var nodot sveicienu, nu, tā kā Latvijas rādio dara. Ja var, tad pasveicināt to vienīgo īsteno latvieti, kurš beidzot izsita saskaņu ārā no valsts politikas. Hip-hip-urā, Mairi! Hip-hip-urā, Mairi! Vienīgi Jāna atceries, ka man liekas, ka pēc pavisam ilga laika mēs skatīsimies ar tādām patīkamām siltām atmiņām uz saskaņu, kad sāks Rosika uz reāli runāt. Jā, vai ne? Viņi būs tādi labie krievi. Es pagājušajā nedēļā izteicu minējumu, ka saskaņu mūs pārsteigs vēlēšanās. Tas minējums tika izteikts ar tādu domu, ka mēs pārāk slikti vērtējam Latvijas krievu lodīgos un ka viņi tomēr nostāsies saskaņas pusē. Es tā biju tiešām iedomājies. Saskaņa mūs pārsteidz. Viņi būs kā domājošāk. Viņi varbūt nav publisti. Bija arī tvīts par to, ka jā, ka Kobzemes aiziet pie Zilnietes un tā kā un viņi viņam saka, tu būsi uzreiz aiz saskaņas apmēram un viņš zaja bijis. Viņš tā kā, yes. Trīs vietas priekšā konservatīvajiem. Ok, cits Jānis raksta, vai Ilonu Masku jūs jau nokancelējāt. Nu jā, kad Ilons Masku kaut ko ķip piedāvāja arī ģeopolitiskas idejas, protams, par Krievijas un Ukrainas. Vienkārši es domāju, ka internets būtu jāatslēdz kādiem 6 mēnešiem. Mums ir pārāk daudz, pirmkārt, mums vienmēr ir ļoti daudz tagad politikas eksperti, tagad mums ir ģeopolitikas un arī diplomātijas eksperts. Un tam ir tāds tā kā, kurš tev prasīja? Kurš tev vaicāja? Es tagad atnākšu iecītošu risinājumu. Neviens tev neprasīja tev. Tāpat kā neviens neprasīja arī man vai tev vai jebkuram citam. Nu jā, bet mēs, Robert, tā kā esam komediju podcast, that's the difference, tā kā mums ir pašmērķis, ķipa, mēs apspriežam kaut kādas tēmas, spļaujam kaut kādas viedokļas un smējamies. Ilons Masks nezinu, ko dar, ķipa, kontrolē savu tur tirgu vai vēl kaut ko, nu tā kā es nezinu, ir bišķiņ jocīgi. Nu, manuprāt, jā, viņa 100 miljonus autistiem nevajadzēja dot pielādētas jautājumus un pielādētas aptaujas. Bet jūs redzējāt to, ka Jordans Petersons aprādājās? Nu, viņam bija bišķiņ jāpadomā. Okay. Viņš visu laiku raud pēdējā laikā, viņam nav arī labi. Viņš nav reicīgs, man nav laiks tepat viņam līdz. Arī, jā, īsti, jā. Viņa, tur ir tik smagais, viņam ir šobrīd hevaks. tā, Kristaps raksta, jūsu šokolādes izlase, kur tās dabūt plus iet pa, kā iet pa bedu rūpnīcai Ventspilī? Kas šokolādes izlases? Šobrīd, ka Ventspils rūpnīcā kaut kas notiek. Es nezinu, cik daudz ir jāražo šokolādes rūpnīcē, bet es neredzu, ka tur ir smagās mašīnas krautos un kaut ko vēst pār. Es varbūt... tur nevrau. Nu, nē, nu, tur ir 10 mašīnas, kas stāv. Tur ir ko viņi tur no... Es pieņemu, ka viņiem vienkārši ir... Es jau esmu izteicis, man liekas, to teoriju, ka man liekas, ka viņi vienkārši ir... Viņiem ir Latvijā ķipa teorētiski ražot, nu, lai viņi varētu tirgot... Nu, viņiem ir Eiropas fronts. Krievijas vai kādu šokolādu. Viņiem ir Eiropas fronts, tas vienkārši. Jā. Varbūt mēs ritīgi jaucam un tas, ka viņi vienu fūru nedēļā saražo ar ritīgi kūleri. Es nezinu. Var jau būt, ka tur iet, viņš vienkārši otru pusi brauc ārā, jā. Kur mēs neredzam, vai arī tāda iespēja.
Bet šokolādes izlases, es nezinu, ko tas nozīmē. Kas jums, kur jums mīļākā šokolāde ir? Pregnētas saldums. Bet es teiktu, ka no šokolādes batoniņš es laikam ik pa laikam iehavāju gan. Bet man droši vien patiks tie, kas jums neliksies. Labi, man patīk, piemēram, tupla man garšo. Ja kāds atcerās Tikko, mans fucking favorīts no bērnības. Man patīk man bingo. Bingo bija stabili labākais. Fregat arī bija nice, jāatzīst. Jā. No tiem, kas vēl pašlaik pieejam, man ļoti patīk Mix un Serenāde. Mix vairāk. Mix vēl ir pieejams, jā? Tā reiz Serenāde. Jā. Serenāde ir pieaugušo saldums, es tā uzskatu. Esmu sācis viņu iemācīties novērtēt. Viņa ir tik salda. Kas es esmu? Pieaugušais. Sev atbilstošs saldums, man. Man liekas, tikko nolasīju basically Valdes Atleru to grāmatu, kas es esmu, tur bija tikai tas arī viens teikums iekšā. Mārtiņš aizsūt Kristai īziņu, lai noslēp Jungle Pops tālāk saldētā vārdost. Ja nu kāds atbrauc ciemot. Man arī negaršo saldumu. Es ēdu sarkano magonu, tā ir laimes konfekta, tā man liekas, man imponē. Tā ir taksas tikliem tagad. Tā ir taksas tikliem. Jā, jā. Jā. man patīk kāds actions, laikam. Tas arī, es teiktu, man patīk Bounty, jo man garšo kokus arī. Tad tev tikko būtu garšojis, tas bija tā kā, tā kā fregats tipa. Tas, tā cena kategorija, tas ražotājs tikai Bounties. 14 santīm, 12 un 14, man liekas. Wow. Jo bingo bija 8, un fregat bija 12, un tad, man liekas, tikko mani, un tie bija kaut ap 14. Jā, tur bija pats segmentēts tirgus, jāķipta. Jā, jā. Ok. Tad Edgars rakstīja kaut ko par Lembergu. Nu, Lembergs mums arī ir pieminēts daudz, diemžēl, šonadēļ. Un Lelda raksta, vai Anijai patika Bradfordā? Nu, Bradfords es atceros tikai to, ka mēs iebraucām un izbraucām. Lai... Kāpēc tu atbildi šo jautājumu? Tāpēc, ka man Es nezinu, varbūt kāds cits kompetents atbildēt par to, vai man patika Bradfordā. Gati, vai Anijai patika Bradfordā? Bija okei. Okay. Jā. Ko Anija ēda Bradfordā? Tas, mēs tur bijām, ķipa, tur bija tā kā... Kāda mūzika skanēja. Jā, nu tur bija kaut kāds latviešu tā kā biedrības nams, jo tam līdzīgs. Viņš bija drausmīgi nolaists. Nu tā kā tur bija nekas nav mainījies kopš 1986. Gadu, ķipa. Tādā ziņā man bija žēl uz to skatīties, bet tam, ķipa, vai bija, es nezinu, es skatījos ļoti uz tiem pārējiem cilvēkiem, ķipa, cetos uzmanēja, par ko viņi vēlēja. Varēja diezgan viegli, man liekas. Bet tu pēc tam, pēc, nu, 100 cilvēku nobalsts, vai tu varēja salikt kopā, paskatīties. Jā, jā, jā. Un es ēdu karbonādi, jā, tur varēja nopirkt un dzēru užavnieku, jā, bija ļoti labi. Cik maksāja užavnieks, tas ir galvenais jautājums? 3,50, man liekas. Opa, pudeles. Tik lēti. Ļoti, ļoti pieejami. Jā, tur bija... Pa paši izmaksu. Jā. Okay. Jā, tur bija laba, tā kā, man liekas, cena. Es vēl paprasīšu. Bet tā nebija īpašā tā kā demokrātijas svētka cena, kad brauc letiņi. Tur bija vienkārši rakstīts, ķipa, bottled beers 350. Nē, gaņo, ka viņš strādā vienkārši kā bezpeņas uzņēmums tā iestāde. Jā. Tev kā Ventspilniecē vienkārši tieši užau trāpījās. Bet patiesībā užaunieku bieži var dabūt. Mums tur varēja būt kaut kāds tur čangaļelis, piemēram. Bet vot kas ir? Vot kurš ir čangaļi? Čangaļi vai tad ir Madonas? Madonas. Dinaburga. Bet es tāds vispār neesmu dzirdējis, bet Madonas es esmu dzirdējis. Bet užaunieks jau kotējās. Nu, ķipa, es redzu parasti tajos lietuviešu veiklos cēsinieks, protams. Užaunieks. Šādi tad varbūt kaut kāds alders, man liekas, reti. Man no užaunieks liekas bišķi overrated, vismaz izlējāmā formā. Man bija pudelē, es nezinu, bija. Tāda klasa. Pudelē viņš ir. Pudelē viņš ir vēl labāk, īstenā, pudelē viņš ir labāks nekā izlējams. Tā es teiktu. Nu, ok, tātad ēdiena, dzēriena ir novērtēti, vēlēšanas ir apspriestas. Ja vien jums nav ko piebilst, tad mēs varam slēgt šo epizodu ciet. Būs jau gan. Nav vēl. Mums, labs kempers. Nē, mums vēl ir jāpasaka vēlreiz zem epizodes vai atsevišķā postā būs uz Twitter links, kur mums Artusam jāpalūdz atnākt ciemos ir. Jā. Ja jums ir kāds cits veids, kā nerupķi vai bez stulbiem, kaut kādiem komentāriem, piezīmēm, vienkārši normāli kā pieklājīt cilvēku uzrakstīt viņiem palūdz, lai viņš nāk, tad lūdzu dodiet ziņu un dariet to. Mēs vēlamies uzaicināt. Varbūt mēs redz šajā sākt sezonu, kur mēs aktierus katru nedēļu nocelt, ķipa klausītājus pipētos sarunu. cik vēl aktierus mēs zinām bez Gata un Kaimi? Var jau atrast. Karēļins tur, kas vēl? Jā, Karēļins, jā.
Tas īstenībā būtu tinčīgs, to varētu pasaukt, bet vai žagājos apvainotos, ja mēs. Bet smieklīgs prikols pie Jurija Kroča, viņš šķipa laikam klasās tās epizodes, nu, ar kaut kādu divu nedēļu nokavēšanos, tad mēs kaut kā esam pieminējuši pa futbolu, tad viņš man uzrakst vai atsūt, ķipa, ak, tad tēvi, ķipa, kaut kā tam līdzīgi. Viss man atnāk atpakaļ, ko mēs te diršam. Tālūk, bet labi. Gatiņ, varbūt tev ir kāds projekts vai kaut kas, ko skatieties raidījumu īkši tīkši, klausieties podcastu pīpētos sarunas, un tā, nekas baigi daudz nav. Paldies! Gatiņš ļoti sagurs. Viņš jau pieticīgs ir. Jā. Par gati runā viņa darbi, nevis viņa vārdi. Tieši tā, tieši tā. Nu, okei, okay, Mārtiņ, vai viss? Tagad Alīks piedod tiešām. Vai būs eitanāzijas? Es zinu, jā, es pati vienkārši reāli aizmirs. Gatis, otrs gatis, jā. Jā, otrs gads strādā pie heitanāzijas džingla vēl joprojām. Jā. Viņam šonadēļ ir smaga nedēļa. Jūs būsiet pārsteigti, bet tā ir mana balsta standārija. Mēs gaidām Covidu, kad, lai mūsu gati atbrīvo no koncerta. Jā. Ok, labi. Liels paldies visiem. Paldies dalībniekiem. Liels paldies, gati. Yep. Prieks tev atkal uzaicināt ciemos. Un tiekamies. Tiekamies. Turpinam tikties. Pēc simt sērijā. Čau, čau. Davai. Čau.